Ok, tātad čau visiem otrajā sesijā. Sāksim ar nelielu atskatu par pagājušo nedēļu. Pagājušajā nedēļā jūs visi satikāties Neverwinterā, kur jums Gundrens Rockseekers, Dvarfs, piedāvāja haltūru nogādāt kravu uz Pandalenu, kur jūs piekritāt pa ceļam. Jūs uzdurāties diviem beigtiem zirgiem, kas izrādījās pēc jūsu sprieduma ir Gundrena un viņa pavadoņa Sildāra Halvintera zirgi. Un izmeklējot, pārbīdot šos zirgus, jums uzbruka goblini, kurus jūs veiksmīgi, kā tas sacīt, noslānījāt, noslaktējāt. Vienu jūs sagūstījāt, uzdevāt viņam pāris jautājumus, un tad Exo pateica, ne, man jautājumi vairāk nauda, vai šmiedzam viņu nost, un Bregens to arī izdarīja. Tāpat viņi būtu piežmiedzis, sūda brāli. Jā, un tad jūs nolēmāt, ka jūsu laiks nav tā vērts, lai iedziļinātos Gundrena un Sildāra pazušanā, un jūs devāties pa taisno uz Fandalenu, kur jūs, precīzāk mūsu abi divi burvīgie ļaudis, jeb Exo un Therai, mēģināja izsvindlot papildus naudu no nevis Emīls, bet Ēriks, ja? Jā. Jā. No Ērika, no Brotherena kunga, no vienīgā ekipējuma veikala pilsētā un tuvākajā reģionā, kur tas viss veicās nedaudz neveiksmīgi, jo izrādās veicīts nav pirmo dienu tirgotājs, un viņš zina, ka cilvēki ir krāpnieki, un viņš tam bija sagatavojies, un viņš izvilka savu grāmatu ar līgumiem. Un pateica, ka viņš neko par 20 goldiem nezin. Ja jūs gribat vairāk savu, ja jums ir Gundrens apsaudījis 20 goldus, tad pārējo jums ir jāparasa no Gundrena. Bet tā kā viņam nepatīk šis atziņš, jūs izraidīja no veikala un tā kā piesgrieza jums iespēju tur atgriezties. Tā kā vēls bija, jūs devāties tālāk uz vietējo tavernu, kur jūs iepazināties ar Pipu. Mazu bērnu, kurš ir krodzinieka dēls, 10 gadīgs, kurš Exo pastāstīja par slepenu tuneli eju mežā, pēc kur apgrozoties bandīti. Un jā, un krogā jūs arī satika divi brotherena palīgi, kas vēloties palīdzēt savam priekšniekam, palūdza jūs, lai jūs tomēr varbūt ieskatītos Gundrena pazušanas gadījumā un piesolīja jums iesniegt diezgan brangu atalgojumu, kas bija, ja nemaldos, 25 goldi katram, vai 15 goldi katram, viens healing potions katram, kuru viņš... Man ir pierakstīts, tā kā... healing potions katram, kurus viņi jau jums iedeva, kā priekšapmaksu, un katram vienu lietu no veikala, bet ar discretion, tādā ziņā, ka ne visu viņi var tā vienkārši no inventāra norakstīt. Tātad Exo, Bregens un Therai palika gulēt tavernā, tur pretī sadzērusies Aučī, devās gulēt, kas viņuprāt, viņai šķita ir vietējais mežiņš. Tātad. Vai kāds vēl kaut ko grib piebilst, kaut ko aizmirst, svarīgi jūsuprāt piebilst? Vai es padaudz arī runāju? Nā. Ok. Dodamies uz Fandalenu. Oh, town green, oh. New waypoints, yay! Tātad. Jūs tad ir rīts. Exo. Exo pa nakti redzēja sapni. Šis sapnis nebija nekas tāds, ko viņš nebūtu jau iepriekš. Jo pa lielam šis bija murgs, kuru viņš redz regulāri. Vienīgais šoreiz viņā bija nelielas izmaiņas. Šajā sapnī figurēja arī mistiska karte. Un... sapņa beigās,
šīm desmit acīm, kas tur jau iepriekš bija apuļu formācijā, pievienojās pa vidu astoņas acis vēl. Vēl astoņas? Jep. Jesus. Ok. Un jau, bet pamatā visas sapnes ir tas pats sapnes, ko tu redzīji regulāri laiku pa laikam. Es okay. nestāstīšu dziļumā to, tu, ja tu vēlies pats varēs vēlāk izstāstīt saviem ceļbiedriem. Sāksim ar ar Aučī. Tātad Aučī mums ir gulēt galīgā ķitē. Aizgāja uz šeieni. Kas viņai, viņai likās, ka ir mešs. Bet tur ir tomēr... Apsēdā. Kokiem Aučīs arī gulēja, lai, bet tā kā viņi bija izdzērusi veselu mucālus vienu pati, viņi īsti nepamanīja, ka izdzērās, šis nav nevis vienkārši mežs, bet tas ir ābeļu dārs. Un viņi no rīta pamostās no blakus krītoša ābolu skaņas, punk, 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 zālē krīt. Viņi atver acis un savā priekšā ierauga elfu, diezgan vecu elfu. Kurš lasa šos ābols? Un viņš arī ir ap šo laiku tieši ir pamanījis tevi, pamana, apstājās savā ābolsinā un tevi vēro. Ar nelielu ziņkāri. Elfs ir vec, viņam ir izšķīstās ap 100 gadiem, jau tāds sirms, bet joprojām diezgan labi tonēts ķermenis, diezgan izkuļots un tāds. Var redzēt uz sejas un uz rokām nedaudz rētas, no, kas izstās pēc zobenu rētām un griezumiem un tam līdzīgi. Aučī? Laikam, jā, Aučī, vēl guļ. Aučī, pāliet. Nē, tev ir viegli paģira. Man ir viegli paģira, jā. Es droši vien, kad... Visnībā uzrolo man... vienkārši pliku Constitution. Tu man vienkārši var no jauna pateikt, kuras viņi varēja atrast. Savā karakteru šītā. Kuras tu varēja atrast? Avīzīte. Ok, jā, atvarējies. Atver Aučī bubu. Bet tu nebija tikai Aučī? Nu, es tagad pieliku, jo mēs jau toreiz pielikām arī vārdu, uzvārdu, kas ir bubu. Jā, šīt. Kas man jāuzgriež vien? Tur, kur tev ir vienkārši tavi skills, malā tie mazie lodziņi. Un jā. Tur ir trešais no augšu Constitution, uz tā uzraksta Constitution uzspied. Uf, krīts. Tev nav paģirs. Tu esi skaidra kā gurķīts. Pilnīgi vienkārši nekādas miņas. Aučī izdzēs mucu un būs... Ka pilnīgi nekādas miņas no tā, ka tu būtu vakardien dzērus. Tev pat elpa īsti nesmīt. Nu, nezinu. Aučī Google arī nevar piedzadīt. It's natural 20. Respektīvi, nu ko, ja jau viņš tur uz mani skatās, tad jāpajautā, ko viņš blend. Ne, viņš nekad nav redzējis tādu kā es. Nē, es esmu savā dzīvē pieteikumu daudz Dragonborns redzējis. Es vienkārši brīnos, ka tu iemaldījies manā ābeļdārzā. Tu iespējams esi viens no ceļotājiem, kas vakardien ieceļoja mūsu pilsētā. Jā, bet kādu viņam gatavo darīšanu? Es reiz agrāk arī biju ceļotājs. But then... Nē, viņš ir, man ir pārpasim, viņam ir pār pa 100 gadu, viņš vienkārši ir retired. Ok, viņš tevi paaicina iekšā, sakot, tu noteikti esi izsalkusi un nebetu ēdīsti tās zaļos ābols. Tu var gan ņemt droši ēst, cik vēlies, bet lūdzu nāc iekšā. Uzreiz brokas varēsim parunāt pie ābolu sidra glāzes. Jā. Ok, viņš tevi ieaicina iekšā savā mājā. Tā ir ļoti vienkārši guļbaļķu mājiņa, dzīvojumā mājiņa, nekas īpašs. Lai gan vietām var redzēt, ka
uz dažām mēbelēm ir nedaudz izgrebti dažādi elfu raksti, bet daudz izstās nepabeigti un daudz izstās tādi, ka viņi nesen sākti un tādi puspabeigti un citi izstās jau sanāk. Tā ir tādā ziņā, ka izstās, ka viņš pats lēnā garā viss šis savus standārta klasiskās vienkāršās mēbeles pamazām apdarina ar elfu rakstiem. Un viņš to ieaicina virtuvē pie galda, nosēdina, izvelka krūku no plauktiņa un ielai tev kārtīgi alus kaus pilna ar abolu sidru un noliek priekšā. Sidrs viegli puto, viņam ir ļoti svaiga abolu smarža. Jā, that's what I'm drinking now. Ko viņš ar tiem elfu rakstiem tur taisīja? Viņš uz visām mēbelēm ir sācis grebt visādas elfu rakstus. Okei. Okay. Lasti. Tā, nu es vispirms izrauju savu sidru, jo man ļoti slāpst. Okei. Okay. Un viņš uzreiz pieiet ielai tev vēl pilnāko pielai. Ak vai. Tā, jūs dzirdat mani? Jā. Tā, good. Jūs saprotat, ka ja tas elfs šitā turpinās, tad daudz šī nekur tālāk tu viņu galdu arī neaizies, ne? Viņš noliek krūzi un viņš sāk, viņš pieiet pie tāda, nu, kā viņš saucās, veidrandiņas pieliekamā un tur rakājās un saka, kā tev vispār sauc, Dragonborn? Auči Bubu. Auči Bubu, mani sauc, mani nesauc, es pats nāk. Nē, tu tas. Viņu sauc Adarants. Mani sauc Darants Edermaths. Darants. Nekas sauc man vienkārši par Daranu. kas tev ir atnesis uz šo galu? Man tik paaicināja, vajadzēja kaut ko atvest tagad. Jā, es tā dzirdēju, ka jūs esat ieradušies kopā ar kravu priekš Brodrena. Bet, cik es dzirdēju, baumas esot Gundrens? To, ka tas tur ir pazudis. Viņš saka, ka tas ir ļoti slikti, ka Gundrens ir pazudis, ka viņš ir diezgan satraucies par viņu, un viņš cer, ka kāds mēģinās viņu atrast. Viņš gan ir pats par vecu, un viņš arī pajautā, varbūt tu ar saviem draugiem nevarētu izlīdzēt un mēģināt Gundrenu atrast, jo Gundrens priekš pilsētas nākotnes ir šajā brīdī, tieši šobrīd ir ļoti, ļoti svarīgs personāžs. Ko? Tā arī atbild no viņa. Tu nedzirdēji? Es pazudu kaut kur? Nē, es teicu, jo, respektīvi, kāpēc tas Gundrens ir tik svarīgs. Viņš esot atradis karti, kas esot ļoti svarīgi. Es gan īsti neko daudz nezinu par šo karti. Nu, bet tad ko visi tā cepās, ja viņi pat nezinu, kas tā ir par karti par to karti? Tie, kas zin, tie zin, bet man neviens nav teicis, un es arī šim iegodīgi neesmu iedomājies nevienam paprasīt. Un cik es zinu par īsto kartas saturu, zin tikai pats Gundrens, Jā, un Brodrens. Eriks. Nu jā, Brodrens ar mums vairs nerunā, pateicoties dažiem labiem. Un vēl par šo skatu saturu zinot Lords Ali, Alliance dalībnieki. Okay. Whoever that is. Yep. Okay, viņš
Tu esi apēdus pīrāgu, nē? Viņš... Nē, pīrāgu sveiš, tur es daru laimīgi. Tu neesi sākus vēl aiztikt, ja? Nē. Ok, viņš tāds, ah, tev negaršo, un viņš pieskien un izvelk, viņš atnes un noliek paplāt ar krāsnī ceptiem āboliem. Viņš tāds, varbūt šis tev patiks, un viņš noliek arī cukuru trauku, viņš tāds, ja pamērts, ir baigi garšīgi. Labi, vecīgs, man jautājums, ko tu man uzbāzies ar tev saviem āboliem? Es tikai cenšos tev piedāvāt brokasts. Viņš tāds, varbūt pankūks. Ar ābolēm. Bet tev jūs reti nāks piemos, jā? Ja? Nu, jā, es ar savu Elven Shrine, kā teikt, es esmu pēdējais no savu Elven Shrine, no savas elfu dzintas, jo viņi izpostīja jau daudz gadus apakaļ pūķi. Mēs viņam dzenāmies pakaļ, mēs vienu noslaktējām, bet... Tas bija tikai kaut kāds mazais nīkuls. Un tomēr nākamajā saskarsmē ar pūķiem lielāko daļu mūsu ceļotāju grupas noslaktēja. Un tie trīs, kas mēs palikām, mēs vienkārši bijām par vecu šim visam un atteicāmies. Un devāmies kur un katrs uz savām mazpilsētām vienkārši censties pavadīt savus vecumdienas mierā. Un viņš, kamēr viņš to stāst, viņš jau ir izvilcis smiltus, olas un jau sāks skūt pankūku mīklu. Pamiennēs. Tiešām, tu neesi izsalkusi? Nē. Okay, viņš tāds noliek bļodu un tā un saka, tad tu neko vairāk neēdīsi. Nē, paldies, bet no svītra gan neatteikti. Mm. Oj, protams, un viņš pieiet un šlai to krūzes un pielīst puskausu viņam krūzē. Bet viņš, lai, šodien arī beidzās būs jāiet taisīt jaunu. Labi, tas viss čotka. Es īstenībā gribu viņam paprasīt, vai viņam nav kaut kāda. Īstenībā, tā kā viņš ar te vietējais elfs jau labu laiku, vai viņš zina kaut kādu. Nezinu, apunās vietas, kur te varētu būt kaut kāda slēpņa un citas tādas. Kas ir slēpņa? Nu, viņš apkārtni plus minus zina, bet par slēpņiem un tam līdzīgi viņš īsti neko šobrīd nevar tev pateikt. Viņš tev saka, ka viņam ir ka viņam jādodas savās darīšanās. Viņš tev iedod tīkliņu ar āboliem un saka, diemžēl, ka nu, viņam jāskrien un tā. Un atrast, bet viņš saka, nu, ja tu kādreiz atkal laisi apakaļ pilsēta piekāp, apsveicināties. Ok, labi, random. Ok, labi. Andrieži, mēs tad tavernā, tie, kas ir tavernā. Tātad jūs no rīta esat droši vien pamodušies, un kā, un ir rīts. Ko jūs darat? Jā, es droši vien piecēlējos, es malku ēdu brokastis, malkoju kādu dzērienu, kādu brew, es slajā visu tālpā. Labā, es labā vēl guļu. Ok, tad vēl guļu. Eksā? Es arī droši vien lajā kaut kādas brokastis, saprāt. Okay. So, ok, jūs sabas esat nonākuši lejā ēst brokastis, un šis bārmenis, vārdiņš viņam bija, Toblens, Stonehills, iznāk un atsaka, oh, jūs esat pamodušies, tūlīt man sievjums uztaisīs brokastis, ko jūs vēltos dzert? Tēju vai ūdeni vai pienu? Viņš to jautā Helmutam tikai? Abiem jums, abiem. Jūs sēžat blakus no tūtā, ne? Kā es kaut ko ēdu jau? Ne? Ne, vēl ne. Ok. Tad... Šo vēl nav atnesis neko. Jūs, reāli, jūs tikko nonācāt. Un jūs vienkārši sākat īrināt. Nu, tad es droši vien ūdeni vienkārši. Ok, viņš paņem, noliek priekšā krūzi ar ūdeni un noliek tev kausu.
priekš ūdens. Un viņš paņem jau un ielēj viņu līdz pusē, noliek. Un... Paldies. Un skatās uz Bregenu. Zēļ tēju. Gaidot atbildi. Hm? Zēļ tēju. Ok. Tēji droši vien sieviņa atnesīs reizē ar ēdienu. Viņš aiziet uz virtuvu, parunās jau un atnāk apakaļ pie pie savu gausu. Tīri viņu ar lupatiņu mazgā leti un stāst, sāk teikt, es dzirdēju no Ērika palīgiem, ka jūs došoties uz goblinu alu meklēt Gundrenu. Nu jā, protams, tāda nelaime notikas un kaut kas jādara lietas labā. Saka, cik tie jums kaut kas par gobliniem vairāk varētu pilsētā zināt Lionshield Coaster īpašniece. Viņai arasot nesen bijuši kaut kāds problēmas ar gobliniem. Viņi varētu kaut ko varbūt jums pasteikt, palīdzēt kādā informācijas ziņā. Un varbūt, ja jau jūs tur dodaties, varbūt viņai arī ir kāds zirgs pieejams, ko jūs varbūt varētu noīrēt. No, interesanti. Paldies par informāciju. Noteikti būs jāaiziet. Mm-hmm. Patērzēt. Ok. Tad jūs sēžat, sievu paļauj Toblen! Toblens atnāk, viņš nāk ar paplāti lielu, noliek priekšā un tad noliek Breganam priekšā tēņu. Tā ir parasti zaļa tēņa un tam līdzīgi. Tad viņš noliek arī podiņu ar medu uz galda vidū. Un tad viņš noliek katram priekšā šķīvu, kurā ir pāris desiņas uz katru šķīvja. Olu kultenis un tad tur pupiņas un ko vēl tur tomāts čēlītes un tam līdzīgi. Nai. Okay. Tā kā izstāsts, ka tur ļoti būtu pacensts, nu, ļoti būtu centušies. Un tā pašā laikā jūs redzat, ka citi viesi, kas palikuši viesnīgi, viņiem vienkārši ir parasti kaut kāda miežu putra ar krējumu atmestu brokstīs. Suckers! Ok. Es tur gribu pateikties par lieliskajiem brokastiem. Es biju tās ļoti garšīgi un tā. Mm-hmm. Toblins atsaka, ok, jā, viņš jau spārļāja. Sieva, viņam garšoj! Ok. Es pasaku Exo, ka iespējams šī Lionshield īpašniece ir gatava piedāvāt kādu atlīdzību par gabliniem. Varbūt mēs varam saņemt šo zirgus nevis izīrē par naudu, bet saņemt viņus par goblinu iznīcināšanu. Jā, tas jums jārunā ar viņu. Tas jums jārunā ar viņu. Es, tiemžēl, es zinu tikai to, ka viņai ir bijusi kaut kāda sasķeršanās ar gobliniem, un viņi varētu kaut ko vairāk zināt. Un ka viņai varētu būt kāds zirgs. Liels. Ok. Pieejams. Ok, Exo. O, ne Exo, bet Thrai. Vai tu? Thrai. Mosties, vai tu vēl guli? Es varētu lēnām celties. Cik daudz es vakar izdzēru? Kausus, man liekas kā. Divus kausus. Divus kausus. Nē, nāk lējā. Lēnām. Ok. Tu nonāci tev uzreiz jau noliek priekšā šķīvi ar šīm pašām desiņām, olu, pupiņām un dārznīšiem. Un arī prasa... Ko jūs dzersiet? Mums ir ūdens, vienkārši piens un tēja zāļu. Svaigs piens? Jā, šodien no rīta slaukts. Būtiski pirms... Jā, glāzīt var iedot. Ok, viņš atnes... Viņš neatnes glāzi, viņš atnes krūku ar pienu un nolieku, priekšā nolieku arī māla kausiņu. Un arī jau pusīt pielē, no atstāju šo krūku un arī aiziet apakaļ pie letas un sāk krāmēties tur pudeles kārtot un tam līdzīgi. Es pārsteigts par šito visu pa brokastīm, jo visticamāk arī pamanu, ka tur visiem pārējiem ir niežu putras un viss nekas, yep. Un tur kā fucking karaļa ēdam. So, Exo, kas notiek? Tīstās, ka mēs dosimies parunāt ar Lions... What now? Lions Shield. Nē, es nerunāju par to, kas mēs iesim. Kas te ir galva notiek?
Nu, kā no tevi? Neredzēji, tad fucking visiem pārējiem putras ir un mēs tā karaļādi. Es pastojos uz seriālu un es un mēs saku, jau vakar sadirsāmies ar the brothers what not. Iespējams, ka viņiem ekspetācijas uz mums. Varbūt viņi ir vienkārši ļoti laipni pret ieceļotājiem. Neviens pret mani savā visā manā mūžā nav bijis laipns. Paskaties. Jā, nebrīnos. Exactly, but wait, what? es gribēju teikt, tik nepatīkam. Ok, okay. Kamēr jūs... Whatever. Ēdu, zaru. Ok. So, jūs ēdat, kamēr jūs ēdat, tik līdz jūs jau praktiski jau pēduši, jūs redzat, ka no augšas, no otrā stāva, kur bija jūsu istabiņas, toblens, toblens, jau nes jūs somas lejā, jau un noliek viņus tur stūrītī un viņas sieva ar tīriem palagiem iet augšā jau kārtot gults un toblens saka nu, ja jūs esat pēduši jums es domāju būtu laiks sāk kustēt jo ilgāk jūs kavēties jo nedrošāk ir grundrenam Lūkas visa pilsēta tik izdzirdējuši ka mēs iesim pēc grundrena pareizi Nē, viņi grib ātrāk, lai mēs ātrāk izglābjam dabam dvārs. Ko viņš nozīmē jums? Ja viņš tik ļoti gribat mūsu prom no šajienas un izglābt viņu, ko tad viņš nozīmē jums? Es prasu to Barbinā. Viņš saka, oj, Gunnars, primēram, viņš man ir sens jau bērnības draugs, un es darītu visu, lai viņam, lai palīdzētu viņa atrašanā. Plus, nu, viņš esot atradis... kārti uz pazudušajām raktuvēm. Pazudušajām raktuvēm? Jā, jūs visi varat rolot history check šajā brīdī. History check. Hell yeah. Man ir bonus history checkam. 16. Not bad. Not bad. Okay. Vai Aučijs ir jau ticis līdz bāram vai vēl ne? Vai pa pilsētu vazājās? Aučij? Aučij kaut kur jau tur ir, jā, domā. Jā, vien, tad arī tu var histi. Piemēram, ka tu jau biji klāt šajā brīdī, kad viņi ēda. Tad uzrolu arī history. Tas pie skilliem. All those sneaky dragonborns. They always... where they not needed. Tu to saki kā personāžs? Ok. So, nē. Ok. Thank God. tātad, EXO pilnīgi nav nekāds nojauts par to, kas ir šī pazudušās raktuvas. Aučī atminās vienkārši to, ka viņi ir dzirdējis kaut ko par kaut kādām tur raktuvēm, bet tas arī visu, viņi ir kaut ko dzirdējis, bet viņi nespēja atcerēties, ko viņi dzirdējis. Turpretī Therais un Bregens apdīva atcerās, ka viņi jaunībā agrāk studējot un mācoties lasot grāmatas bija lasījuši par Fandalenas paktu. Paktu? Kas Fandalenas paktu, jā. Kas esot bijusi vienošanās starp cilvēkiem, dvarfiem un rūķiem, un laikam arī halflingiem, par vienas konkrētas tām raktuvēm, kas atrodas netālu no Fandalenas, bet tas viss jau bija pirms 100 gadu. Esot bijis šis pakts par to, kā šis raktūs tiek izmantotas un tamlīdzīgi, jo šis raktūs nebija vienkārši raktūs. Viņām, šim raktūvēm bija arī maģiskas spējas. Un šajās raktūvēs esot bijusi saucamā... Tu pateikšu, kā viņi sadās. Dvarfi šajās maģiskajās raktuvēs bija izveidojuši kaltuvi,
kurai bija iedots nosaukums Forge of Spells. Un īns esot tāds, ka šajā kaltuvē kaltiem ieročiem esot bijušas maģiskas vērtības. Ka viņi esot bijuši maģiski ar maģiju pildīti ieroči un bruņas, ja tās esot bijušas darinātas šajā smēdē. Un jā, bet tad esot bijis milzīgs orku uzbrukums Fandalanai un šīm raktuvēm, un dažādi būvi esot mēģinājuši aizstāvēt šīs raktuves un šo Forge of Spells, tomēr vienā brīdī šīs raktuves esot iebrukušas un gadu gaitā un palikušas nelietojamas, un gadu gaitā vienkārši cilvēki ir aizmirsuši, kur viņas ir, un te pašā laikā šie orki arī bija izpostījuši pašu Fandalans pilsētu, un viņai palikuši drupas, un īstenībā kādu laiku tur vispār neviens nesot dzīvojis, līdz īstenībā pēdējiem pāris desmitiem gadu, kad tiek atjaunot šī Fandalana, kurā jūs esat šobrīd. Yep, basically tas, ko jūs atceraties. Un tur esat bijis, šis raktīvs esat bijuši ļoti, ļoti bagāts ar dažādiem minerāliem. Zels, okay. Zels. Es pārsteigts pastos uz innkeeperu un pārjautāju. Vienīgās raktīvs, kur šeit varētu būt, ir Fandalens raktīvs. Bet tiešām viņam ir šī karte. Es Fandalens raktīvēm. Jā, un vēl jūs atceraties. Nē, to atcerās tikai... Tu atcerās tikai Therai, ka šo raktuvi nosaukums šo esot bijis Wave Echo Cave. Wave Echo Cave. Mm-hmm. Bet es zinu, ka viņas kā Fandalens raktuvis, jā? Jā, tu zini, ka Fandalens bija šis raktuvis. Jā, tu vienkārši neatceras konkrēti nosaukumu šim raktuvēm. Bet nu, es pasaku visu to, ko es teicu. Mm-hmm. Wave Echo Cave. Okay. Yes. Jā, ja viņam ir šitās kārtas to jūsu pieminēto raktuvi, kā viņi tur vārdā ir, Fandalens raktuvis? Wave Echo Cave. Paladin. Kā viņš saucās? Wave Echo Cave. Jā, I know that. bet es prasu Paladinu. Kā saucās tās raktuvis? Es vēl joprinu skatāju Sinkeeper un taisa prasēju seriālu. Šīs raktuves ir sens stāsts, un es par tām lasīju tikai grāmatās. Give it to me. Es zinu, kā Fandalens raktuves, ja viņas atrodas pie Fandalens. What? Es mazam to man... Okay. Es, jā, ja tu man prasi, tad es atstāstu, tad es sāku atstāstīt tev par tām raktuvēm, ko es zinu vispār par to stāstu. Jo es saprotu, ka tu nezini tad par viņām. Es nedzirdēju ne vārdu. Piedod man bērns apkārt, es saprotu. Jā. Ko tu atzīvās? Es skatījos vēl Zinkeeperu gaidot atbildi, bet tad pārējāt paprasīja man to, un es pastostījumu. Un es nezinu, kā viņas sauc, es zinu viņas tikai kā Fandalens raktuves. Tas ir tikai sens stāsts, ko es biju lasījis grāmatās. Un jā, tā kā tu man to prasīji, tad es tev sāku stāstīt, ko man tikai, ko es tagad zinu par Fandalens raktuvēm, jo es pieņem, ka tu nezin par viņām. Nu, jā, tas viss bija rakstīts Fandalens paktās ar visām šitiem šitām rasēm, bet tas bija simtiem gadu apkārt, tas ir mīts. Tu esi lasījis par Fandalens paktu? Jā, no turienes arī nāk šīs raktuves pieminētās. Jā. So, ja Gundrenam ir šī pieminētā karte, vai nu viņš ir vislielākais melis vispār, vai arī viņas eksistē? Tur ir neizsakāmas bagātības un rakvietas. Tur tas joks, kad... Šī raktuve eksistence nav mīts. Viņas tiešām, tā kā tas ir vēsturisks fakts, ka viņas ir eksistējušas. Vēsturisks fakts, okay. Jā. Tas bija, to es laikam būtu palaidu. Jā. Jā, tas ir vēsturis, tiešām, jo Fandalin jūs arī ārā, kad vakardien ieradāties, jūs redzat, ka šeit agrāk ir bijusi milzīga pilsēta, kuri vienkārši ir visi nograuti, un šobrīd uz šīm vecajām drupām tiek celta šī jaunā pilsēta. Okay.
Tad šī ir, jā, tā ir šī tā pilsēta. Jā, šī ir Fandalin, jā. Jā. Jā, ka tos atrodās, tu esi netālu no šīs pilsētas kaut kur. Un, jā, un Gundrins, kā jau teica, esot it kā atradis šo... Jā, un Baimis saka, jā, Gundrins, esot atradis šo karti, un... Jā, ja tā ir īsta karti, ja... ja tā ir taisnība, tad... Tad mūsu pilsēta varēs vienkārši zelt un plaukt. Mums vairs nebūs te jāmokās. Vai šī pilsēta ir zem kāda karaļa vai pavēlnieka teritorija? Šobrīd nē. Šobrīd nē. Jā. Šobrīd mums... Nu, tad tas mainīsies ļoti ātri. Šobrīd mums vienīgais, kas tuvākais valdībai ir... nu, mums ir pilsētas mērs, kur jūs varat atrast pilsētas mēra mājā, bet tuvākais valdībai mums īstenībā, kas darbojās tuvākais valdībai, ir... Fandalens Miners Exchange un tur ir šī sieviete, kas Fandalens Miners Exchange, kur tiek veikt visi reģistri par atrastajām raktuvēm tūmā. Ja ir visādas mazas raktuvītas jau ir vēl tūmā, te. Bet nekas īpašs un ir šādi tādi prospektori šeit, kas meklē šies dārgmeņus un arī vienkārši metāls. Bet jā, bet... Labi, liels paldies jums! Mums ir kaut kā jāskrien. Nu, viņš arī jums izstāsta, kur atrodas Fandalenas Miners Exchange, okay. Kur atrodas Townmaster Hall. Viņš, nu, es piemēram, ka viņš izstāsta, kur atrodas tas, kur tās ievieti. Kā viņi tur saucās? Ah, jā, jep, sorry. Jā, izmēs. Jā, un viņi arī pasaka, lai šo kosē, viņš saka, lai šo kosē vienkārši tieši pretī inam pārpa laukumu. Advanced layer, token layer. Rekad, es arī tagad jums visas metas. Okay. Enabled on the screen. Okay, okay. So, viņš atvedās, lai jūs izējat ārā, jūs esat ārā šobrīd šajā te laukumā. Labi. Es varu paņemt Exo, Paladin. Es vienmēr aizmirstu tavu vārdu, Paladin. Tu būsi Paladin. Bregens. Bregen. Bregen, ok. Bregen. Ok. Es cenšos atrast tādu klusu vietu, kur neviena nav, lai zem mūsu ausīm var tikai parunāt. Lame. Nu, tas man ir pilsētas centrs, savu es gribu pavilkt prom uz kaut kurē, nezinu. Nē, tu viņi var vienkārši novilkt ceļu malā, nu, nu jā, okay. Tā kā ārā ir grūti sačukstēties malā, tad vienkārši viņi pavilkt pāris metrus tālāk no pārējiem. Ja, ja patiešām Gundaram ir šī karte uz šo raktuvi, šī pilsēta nebūs ar drošībā. Visi viņi gribēs. Jūs to saprotat. Es šobrīd esmu uztraucies par šīs pilsētas drošību. Sorry, Fandalenas pakts joprojām ir aktīvs. Jā, Fandalenas pakts aktīvs. Nu, tas nozīmē, ka ja šīs mainas tiek atrasts, tur visi legit, nu, ir rakstisks vienošanās par to, kam pieder tas, kas ir. Tas ir pilsētas īpašums un tam līdzīgi. Kā es ziņā, ka pilsētai no tā, ir atrasti... Jā, okay. Šīs aktīvas draudi, nedraudi, nekādi. Ok. Un tas jums ir diezgan skaidrs no vēsturiskiem faktiem. Tad vēl pas dziļāk. Ko es gribēju? Kā viņas tika pazaudētas? Orki uzbruks, pareizi? Jā. Jo orki gribēja tās raktuves, vai vienkārši viņas kā collateral damage was? Tas izskaidro, kā pēc 4 goblini. Kur ir orki, tur ir goblini. Tas mains bija tīri collateral damage. Orki gāja pāri visam šim reģionam un arī pilsēt viņu orki iznesa. Tas, ka šis mains iebruka, bija rezultāts tam, ka tur bruka iekšā šie orki un buri mēģināja aizstāvēt šo mainu un tam līdzīgi. Un vienkārši magic clash un vienkārši iegru ieja. All my roleplaying just went to the bullshit. Sorry. Details, yes, details. So, ko mēs darām? Mēs ejam pie tās dāmas, cenšamies dabūt zirgus.
Jā, dodamies. Jā, es domāju, ka mums jānoskaidro jau vairāk, ka viņi pārmenis teica, ka viņi varētu būt kaut kāda informācija arī tur. So, ok. Auči bija ar mums visu šo laiku, jā? Jā, viņi jums saku. Viņi visu dzirdēja. Labi, tad mēs dodamies uz Lions. Lions Shield Coast. Krestu. Ok, tad jūs pieejat pie šīs mājas, viņai priekšpusē karājās virs durīm liels... liela izkārtne, uz kuras ir attēlots liels koka vairogs ar zilu lauvas siluetu. Nu, īstās ir godīgi līdzi. Es viņu iztēlēju, es nedaudz līdzīgi alianses simbolam, bet, bet jā, tāds ir šis Lion Shieldas krests. Jā, un šī viesādās Lion Shield Coaster. Alright. Wow. Mēs iekšā. Okay. Tad jūs ieiet iekšā, un tas ir īstās pēc ļoti vienkārša un parasta ieroču veikala. Ieroču un kaujas ekipējuma veikals. Atvainojos, te kāds ir? Un jā, un sadzirdat sievietes balsi, un viņi sadzirdat, jā, jā, iznāk, un iznāk diezgan jauna, apmēram 35 gadus jauna sieviete. Un viņi saka, jā, sveiki, kā jau varu jums palīdzēt? Mēs dzirdējām, ka jums ir gabaliem problēmas. O, jā, man pirms jau kādu laiku bija nedēļa apakaļ. Jā, vajadzēja jau būt vienai kravai sūtījumam no Grīnestas ar ieročiem un bruņām, bet šī krava ir tikusi nolaupīta pa ceļam un viens vienīgais izdzīvojušais karavāns pavadonis teica, ka esot uzbrukuši goblini. Man, diemžēl, šobrīd pilsētā nav neviena no maniem paziņām, kas spētu kaut ko darīt lietas labā. Ko jūs teikt, ja mēs būtu jūsu paziņas, kas spētu galā ar šo problēmu? Ja jūs spētu atgūt manu inventāru, mēs jums varētu par to piešķirt kādu atlīdzību, jā. No, es tā dzirdēju, kad jums varētu būt kādi zirgi. Jā, man nu, divi zirgi ir. Nu, es domāju, mēs būtu gatavi palīdzēt jums par šo divu zirgu cenu. Divu zirgu cenu? Jūs vēlties nopirkt divus zirgus? Nē, nu, okay, divus nu. Zirgus? Jā, mēs vēlamies jūsu divus zirgus. Kāpēc divus mēs esam četri? Zirgi ļoti dārgi. Zirgi ir daudz dārgāki nekā man viss tas ieroču sūtījums. Nē, es jums varu izīrēt šos zirgus, vai arī atgriezt jūsu īras naudu gadījumā, ja jūs atgriežat man inventāru. Nu, kā būtu teikt, ja, nu jā, ja mēs principā vienkārši aizņemamies tos zirgus, lai varētu paveikt šo kvestu, nē. Es arī uzdevumu. Uzdevumu, jā. Un principā mēs par viņiem neko nemaksātu. Un iespējams, ka vēl kāds papildus atlīdzi. Jā, zirgi ir dārgi. viņus viņus var izīrēt. Nu, ja mēs veiksmīgi atgriežam to sūtījumu, tad... tad respektīvi viņi mums... Jā, jā, jūs, viņi gan jums saka, jums ir jāiemaksā īras maksājums pirms jūs dodaties, un, bet tad, ja jūs atgūsiet viņas inventāru no sūtījuma, tad viņi jums atgriezīs apakaļ naudu un iespējams pat vēl piemaksās. Nu, es gribētu... Bet, tā kā viņi neņemās jums uzreiz šos zirgus pa brīvu dot, nezinot, vai jūs vispār iesiet kaut ko līdzēt. Protams. Kā viņai vārds bija? Viņai vārds bija... Viņi, man liekas, viņi neiepazīstināja viņu. Jūs vēl... Atvainojot, Jonārt, mēs kaut kā palaidām garām jūs vārdu. Jūs būtu... Liena. Liene, prieks iepazīties, Terai. Liene, kur ir uzvārds? Bērziņa.
Vēl latviskāk nevarēja. Nu labi, īstenībā viņi ir linene. Linene? Prieks iepazīties. Yeah. Linene Greywind. Ok. Kāpēc tev nepatīk mans linene? Lai jums tāds vērts. Jo es nezinu, linene vai liena, man liekas, or pietiekam tuvu. Ok, jā, bet viņš sauc Lienene. Lienene. Greywinda. Lienene, prieks iepazīties. Es pasniedzu savu roku Therai. Viņi paspiež un saka, prieks iepazīties Therai. Jā. Mums vienkārši ir jau noslēgts darījums ar izglābt Gundrenu no tiem pašiem orkiem, kuri dabūjuši jūsu gobliniem. Gobliniem. Abi zaļi, kuri jau ir dabūjuši, kuri jau nozaguši jūsu kravu. So, mums jebkurā gadījumā ir jādodas uz turienu, un mēs vienkārši cenšamies dabūt jebkādu papildus palīdzību, lai izglābtu Gundrenu. So, un ja pie viena mēs vēl varam dabūt jūsu kravu atpakaļ, tie papildus zirgi būs ļoti noderīgi priekš tās kravas atvilkšana, dabūšanas apakaļ uz Pandalenu. Jā. Viņi tad saka, jā, ka viņi jums iedošos divus dzirgus, viņi prasa, cik dienas, uz cik dienām jums liekas, jums vajadzēs šos dzirgus. No, cik cik tālu ir, jo viņi nezina precīzi, cik tālu ir šī. Mēs zinām, cik tad diena. Laikam pa vienu dienu līdz tur nevarēja. Man liekas, ar dzirgiem bija viena diena, jūs tur divas vai trīs nācāt ar kājām. Jā. Teiksim, uz pāris dienām? Uz trim dienām. Ok, viņi tā skatās, viņi reiķina. Nu, uz trim dienām es jums iedošu atlaidi. Viņi saka, ka viņi jāt iedot jums šos abus zirgus plus ratus. Un iesiet šos zirgus ratos. Viņi varētu jums pa uz trim dienām pa 15 goldiem kopā. 15 goldiem. Tiekamā pakaļ. Un ja mēs atgriežam jūsu kravu, zirgus un ratus, jūs saņemat visu naudu apakaļ. Visu naudu apakaļ, jā. Un plus atlīdzību. Atlīdzība ir atkarība no tā, cik daudz jūs atgūsiet. Nu, visticamāk, mums būs jānogalina, ja kurš goblins tur, jo visticamāk, viņi izmanto jūsu epikējumu, lai aizstāvētos. Paladin, viņi ir tik gudri, lai to izdarītu? Viņi ir pietiekaši gudri. Pļāviens. Jā. Ko sakat? Nu, es domāju, ka tas it's a deal. Ok, viņi saka, viņiem sīstāst, ka šie viņas ieroči un bruņu sūtījums esot bijis aizmarķētās, aizblombētās kastēs, uz visām šīm kastēm esat redzams viņu Lionshield Coaster logotips, kas ir atradis. Nu, visticamāk tās kastas jau neeksistē, so un tomlaidzīgi. Bet viņi saka, ka jūs, ja jūs redzat šo kastu šiem logotipiem, nozīmē, ka tur tūmā varētu būt šie jā ieroči. Loģiski. Jā, un viņi sagatavo jums šos zirgus, iesēdina pajūgā, iesēdina viņus visus un atvedās no jums un pavada jūs līdz izējai no pilsētas. No izējai pilsētas, pie pirmsnes izējām es gribēju ieskriet pie tā bookkeepera, mine bookkeepera. Bookkeepera? Nu, tas, kurš zināja, tāda vai kur? Mērs, kurš town mer, fucking. Tu teici, ka tas ir galvenais pilsētā, kurš uzskaita. Tev pateica, ka pilsētā īsti nav neviena šobrīd galvenā. Pilsētā nav nekādas. Jā, galvenais nav, bet bija kāds cits. Ir tā, ka te visās tika, ka Fundlands Miners Exchange pilda daļējas tādas valdības funkcijas, ka viņi tur tiek veikti reģistri par atrastajām jā dažādām raktuvēm vietām, kur zeltu atradu un tamlīdzīgi, kur tiek pieļusēts, kas ir atradis, kur atradis un tamlīdzīgi. Un Taunmaster Halls ir arī īsti no pilsētas vadības. Tur it kā viņš ir, bet viņš vairāk atbild par tādiem publisku saorganizēšanas pasākumiem un tāds mazasnieks. Bet tā valdības nav. Nu, tā kā palielam ciems pagaidām bez
bez domas. Labi. Labi, neko. Bet, ja tu gribi trieiet, tu pieeji, un šobrīd duris ir vēl ciet. Un ir klāt zīmīt, ka viņi būs vaļā vēlāk pēcpusdienā. Damn it, birokrāti. Labi, braucam tālāk. Ok, so, tad viņi jūs pavada līdz pilsētai ārā, un jūs dodaties ceļā apakaļ uz vietu, kur jūs iepriekš saskaties ar gobliniem. Jep. Tā, kāda ir jūsu formācija uz ratiem? Ratos. Aizmugurē. Aizmugurē. Ok, tu esi ratos aizmugurē. Exo? Es būšu aiz ratiem, tur no muguras iešu, tur, kur es biju. Atī, ok. Aučī? Aučī, es aiz ratos. Priekšpusē? Jā. Vada zirgus? Nu, jā. Bregens? Tad jau es arī priekšā varbūt blakus aučījiem. Ok. Tieši tā, divi milī priekšā. Okay. Kur nesēdēšu crazy ratos. But I'm in the fucking there. And I cast thunderstorm. No. No. I don't. What the hell was that? It's my role. So, jūs dodaties ceļā. Jautājums, jūs dodaties normālā tempā vai jūs dodaties ļoti sneaky vai arī jūs dodaties steidzīgi? Es ieteiktu, ka mēs dodamies uzmanīgi, jo apkārt ir goblini. Mm-hmm. Bet tad jūs ilgāk būsiet ceļā. Jā. Iespējams, ja mēs ietam ātrāk, tad, zin kā, tavā gundredze būs vēl dzīves, ka mēs neatradīsimies, mēs tur baigi lēnāk. Ja jūs ejat sneaky, jums līdz šai goblinu vietai būs jābrauc divas dienas. Nē, nevis sneaky, bet tā uzmanīgi skatoties apkārt, vai jums nav uzbrūkāt. Nu, tad pa lielam normālā ātrumā. Jā, normālā ātrumā un līdz šitai vietai, kur mēs zinām goblins, un tad mēs sākam piebrumzēt un patiešām uzmanīt. Kā pa to? Ok, so... Ok. Yep. Jā, es saku, ka mēs atkal šitēt kausamies divas stundas. So, neviens no jums neko nejūt, ne čiku, ne grabu. Jums visiem ir surprise. So, pēkšņi no mēža iznesās dusmīgs, agresīvs, ar putām mute vilks. Orks? Vilks. Vilks. Un grasās mesties virsū Bregenam. Whatever. Es liekas priekšā savu vairogu un viņš... Rati un vairogs, bič. Jā, un jum tā kā teikt, visi rolojam initiative. Es jau rolo? Initiative. Jūs zināt, ja jūs iezīmējat savu karakteru, jūs automātiski pievienojaties trackeriem. Alright. Aizmirs. Reroll? No? Tā. Nē, nu es vienkārši jūs mano pilkšu, tad pasimies. Skaidrs, es vienmēr aizmirs select kaut ko. Jā. Jūs zināt, vismaz pēc kuru vēlāk izstāstīšu, kā pievienot makro. Turn. Turn. Vismaz Aučijs pats pievienojās, kurš mums trūkst. Iedomājies! Aučij atrast. Turn. So, cik mums bija Therai? 11. Exo ir 6. Un Bregens ir 7. Nē, 10. Ok. Bet tā kā vilksnes pārsteidzis uzbrūk pirmais. Un rīkojās, es pieņemu. Jā, tā kā jūs visi pārsteigt vilks, iet, jums visi izlaižat pirmo gājienu. So, tink, ir wolves. Un vilks uzbrūk Bregenam. Viņš kož viņam. Un viņš trāpa. Diezgan trāpīgi, nu pat taisno kaklā metās. Un trāpa...
praktiski blakus šim viņa pendantam ar miroņu galvu sarkano un uztais 6 piercing damage. Damn. That shit crazy. Okay, fuck. Okay, nā, tas arī ir viņa gājiens. Viņš panesās ganā maniem 18 AC. Yep. Holy damn, Wolf. Okay, Therai. Tas ir kaut kāds paladins, Wolfs? Yes. He hates paladins. Actually, a druid. Okay, Andris Eldritch Blasto. Es tev nedzirdam, Andris, ap citu. Elderly Blast! Eldritch Blast! Tātad tu šauj Eldritch Blastu un trāpi bišķi garām. Fuck! Es nopēju. We're not this shit again! It's like, for me, it's just a fuck! Tu vēl var pārvietoties. Then curse this place! Tu vēl var pārvietoties. Es palieku advantage point on uz ratēm. Okay. Aiz viņa. Aiz paladinu. Ok, tu esi uz ratēm. Labi. Tad, Bregens. Es nolikšu no ratiem nost viņam vilkam blakus. Mm-hmm. Un lecot, es uzbrukšu ar savu zobenu. Slašošu. Yeah. Okay, roll. We all know how this is gonna end. Oh my god. We're gonna die this time. With the glorious victory. Netrāpīs viņam. Trāpīs, listen. Mazajam nolāpīt moblinēm. Whoa! Okay, roll a damage. Roll a damage. Uzspiežot uz čatā, uzrakst longsword. Okay. Un tu vienkārši praktiski slašo viņam ar šo zobenu. Viņš nemirst? Nē, viņš izdzīvo, bet viņš smilkst un kungst un viņš praktiski gandrīz vai vairs nevar pakustēties. Ok. Tev vēl ir, kas tev vairāk nekā arī īsti neko nevar izdarīt. Jā. Tu tikai... Aučī. Nē, es paliku pie viņa. Aučī grib reidot. Aučī. Bet tas vilks jau ir diezgan pizģēts. Nu tā kā... Nu jā, bet jums sakota, Bregan. Tu grib reidot tā... Tad tev iztērējās viens reidžu punkts. Un kas tev bija reidžu laikā, tev iet plus... Damage 2 laikam, jo ja ne? When your turn, you grant a rage as a bonus action while raging, you gain the following benefits. You grant running heavy archetype advantage on strength checks, strength saving throws. You gain 2+ bonus when attacking using strength. Tipa, no bonus damage roll. And you have advantage, strength checks and strength. You make melee damage using strength, you gain plus to the damage roll. Mm-hmm. And you have resistance to to bludgeoning, piercing and slashing damage. Mm-hmm. Okay, tu izmantoji bonus action, tu šobrīd tev tagad ir tikai paliek viens rage punkts. Mm-hmm. No diviem. Yeah. Okay, tagad tu rage'o. Ko tu tev tālāk? Šobrīd tu vienkārši sēdi dusmīgi. Sēdi un rage'o. Es aizēju garām otrā pusē tam vilkam. Šeit? Jā. Mhm. Un jāņem citas... mums lielais jaunais cirvis. Okay, rolo savu lielo Big Bad Axe. Vai tavam cirvim ir vārds? Big Bad Axe. Bam, bam. Bam, bam, okay. Tad, boom. Auči ar savu bam, bam. Okay. Pa vilku. Tā man bija, normāli rolls, jā? Jep. Nu, come on. Un tu vienkārši reiģi, vienkārši garām ies zemē iedurās tavs cirvis. Nu, bet protams. Ok, tev vēl ir moments, ja tu gribi. Nē, es jau uz tajien atnācu. Mhm, nē, bet tev vēl ir brīvs gājien, tu vēl vari staigāt. Es varu iet noslēpties aiz kādiem.
Nu, tu, ja tu atei prom no vilka, vilks varēs tev uzbrukt. Ja es aizēju prom no viņa? Jā, ja tu, teiksim, ja tu atnāc šeit vai šeit, vilks tev varēs uzbrukt, bet teiksim, tu var brīvi atnākt šeit, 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 uj, šeit un šeit. Jebkura, apkārt vilkam, jebkurā brīvā vietā tu vēl īstenībā var pāriet. Nu, es biju domājis, jā, kad kaut kur aiz muguras viņu apmūsnāt, lai viņš ielēnt, tas sanāk. Ok, tad šeit? Jā. Ok. Labi, exo. Nu, es aizēšu tad šeit. Mhm. Tad, vienkārši pielikšu viņam roku pie galvas, point blank un, un Ray of Frost došu viņu. Ok. Okay. Roller, es vēl izmantošu Tides of Chaos un rollošu ar advantage. Tu rollos normal roll, jo tev ir disadvantage šobrīd. Tā, kāpēc joprojām? Jo tu esi melee range'ā. Oh, yeah, right. Līdz ar to, tu var rollot normal rollu un izmantot Tides of... Oh, right, that's... Nu, labi. Nu, tu nevari disadvantage pārvērst par advantage. Jā, es tev, man liekas, es jau pieļauju izņēmu, ļaujot tev disadvantage uztaisīt par normālu rolu. Jā, es aizmirsu, ka būs disadvantage. Nu, labi tad. I wanna see this spell. Nu, bet tu viņam trāpi. Tu var damage nerolot, tu var vienkārši iztaisīt, kā vilks izšķīst. Nu, neko es vienkārši pienāku pieliek viņam. Wild magic uz rolu. Ko tad? Wild magic uz rolu. Jā, pareizi. Tā, kur man tas bija, kur man tas bija. Tavs karakter, iezīmē savu karakteru no augšu sītā, parādīsies makro. No, not that. Ah, right, there. Mm. Ah! Fucking! Okay, vai tu vēl kaut ko dari? Nu, nē, nē, tas viss vienkārši pieliek viņam roku pie galvas un ikšā viņa galva, lai tā ar Ray of Frost. Okay. Ja paliek tāds smildīgs caurums galvā, viņš nokrīt. Ah, jā, un izstāsti, jā, kā viņš nomirst. Nu, ko es saku, izšaujās cauri galvai, tas diezgan šaurs. Un izšķīst galvu, jā? Nē, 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 neizšķīst, tur vienkārši paliek. Caurums. Jā, jā, caurums paliek. Tas ir tā kā, kā lāsta, ka cauri izdurtos un galvā. Okay. Okay. Vilciņš ir beigts un jūs esat out of initiative. Ko jūs darat tālāk? Gaidām mūsu paladiņu, ka viņš atgriezīsies. Okay. No viņa cels. Paldins atgriezīsies. J.J. Abrams flēras. Ai, oh, Jesus Christ. What the fuck? Hell? What? You broke the game. How did you do this? Oh, there you go. It's fixed. Okay, that was weird. Yeah. Yeah, tik var ekvims. J.J. Abrams style. Nice. Lens, blue lens flare. Anamorfisks. So, to jūs darat tālāk. Mūsu uzvilkošais vilks ir dead. Ok, that was random. Jā, tas bija parasts mežu. Vilks izskaidro no mežu un uzbruk. Jā, kā pretos jābrauc augšā, kur mēs mežā, pirms tad to goblinu zinām. Ne. Ok, so jūs sašķiesies tāpat? Nu, mēs neizbrauksim ratiem caur tam plūmu brušķiem, savu vislabāk ratus un zirbus atstāt šeit un iet. Nu, es teiktu, viņus varbūt noslēpjām vismaz viņus kaut kur pie meža krūmos, tur lai viņi vienkārši uz ielu nestāvs ceļa malā. Visticamāk, varbūt šeit pie koka piesienam, kur es stāvu. Vai tu mums liekas uz augšu bija jāiet, ne no šeit? Augšā jā, no, jā, noliekam šeit un ejam augšā. Jo no ceļa mēs netiksim pie viņiem. Es domāju, ka noslēpjam zirgus pēc iespējas tuvāk. Jā, mēs viņus varam. Tālai. Kaut kur, mēs viņus arī varam noņemt no ratiem. Šito pusi, jā, kaut kur tevot. Mēs viņus braukt viņus mežā kaut kur tevot. Pēkšņi cilvēciņi saka skraļi. Ok, basically es šobrīd ielieku šeit zirgu ar ratiem iekšā mežā krūmos ieslēpt. Jūs uzrolojat, kurš sien zirgus? Pēdi, viss tiksmāk tas ir. Es aučīs neietur, ja? Es... Neietiet? Es kameru uzlikšu tur. Okay, kurš sien? Es nesien, man ir... Exo arī aiziet līdzi.
Visu aizvien. Kurš sien? Aučīs. Aučīs sien, okei, okay, uzrālo man sleight of hand check. Ah, oh, shit, sorry, sliet viņas. O, oh, jā. Sorry, venču zirgi aizbēk. Tu jau valdējis uzrālojis. Neredz. Viņi vēl nav uzrālojis. Es varu palīvāt! Kā jāsist? Tie, kas... Jūs varat perception uzrolot. Jep, jep, I'm jo, wrong. Aučī šobrīd vienkārši viģinās, miģinās ar striķiem un, un īstās, ka viņi pirmo reizi dzīvē redzētu striķi, bet vienkārši... Nē, nepiedzēju. Aučī! Aučī! Zēra sidra, ko Helut skatās un viņam liekas, ka viss ir... Exo skatās un viņam liekas, ka viss ir legit, ka īstās, ka piesiet tīri. Tīri labi. Nice, good job! Jā, tieši tā. Un Andris... Andris gan pamanta, ka zirgi ir sūdīgi piesiet. Viņi īstenībā nav piesiet, ka tas ir uztaisīts ir slipnats, kas ir šis slīdošais mezlis, kur vienkārši ir paraujts viss atvēl. Īstās sasiet, bet ja paraujā atnāk vēl tas... Es cagļoju arī divi. Es mēģinu sasiet. Ok, roll sleight of hand. Bam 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 bam, sleight of hand, fucking, tas būs fun. Bet, poļubom būs, ok. Ok, tu piesien un, un jā. Uz tā vāc īstās, ka tu esi piesējis diezgan zolīdi un pārējie visi, pat bez perception rolēm, arī redz, ka īstās piesiet diezgan labi. Kad zirgi paši norauties īsti nevar, bet, ja kāds mēģinās viņus atsiet, tas nebūs sarežģīti. Jā, yeah, obviously. Bet, nu, es domāju, ka... Lukas, Lukā tas jādara. Hey, at least you can do something. Ok, ko jūs dar tālāk? Point blank doesn't count. Es ierosinu atpūsties un paēst un padzert. Cik ir pulkstens vispār? Cik ir laiks? Ir tā, jūs nācāt viena diena, ka ir rīts. Nu, ne rīts, bet nu ir diezgan dienas, viss kaut ap 12 pēc mūsdienu laika. Ok, so mēs nu, 11 necenkojām. Kaut kāds. Mēs esam so. Visu nakti ceļojuši, mēs esam noguruši. Nē, nē, naktī jūs atpūtāties, jūs bijāt uzcaisījuši kempu un tamlīdzīgi, bet tas bija apmēram pāris jūdzes no šejienas. Jūs reāli līdz šejienai šodien esat gājuši kādas divas, trīs stundas. Ok, es iesaku mums atpūsties un man ir jāapkop savas brūtas. Barkam! Ok, so... Patnāc kaut ko pa tiem gobliniem. Savādāks neko nezinu, viņi ir mazi zaļumi pretīgi, tas viss, ko es zinu. Ko es zinu par gobliniem? Jopko. Tu zini goblinus diezgan labi. Jā, es zinu. Kāda specifika, ko tu gribi zināt par viņiem, saka? Es pastāstu par to, kādu ieroču viņiem var būt, ko viņi izmanto, ka viņi pārsvarā ir kaut kādās barņos un... Jā, ok, tad es gribu. Goblini pārsvarā uzturās nelielos barņos. Reti, kad goblins ir viens pats, ja nevienīgi viņš ir skauts, bet arī pārsvarā viņi mēdz skautot pa diviem pāros. Ieroču ziņā ir tā, ka viņi mēdz būt šķēpi, viņiem mēdz būt... sūdīgi zobeni, sūdīgi degeri un sūdīgi shortbowli. Bet viņi ir nozaguši weapon shipments, vēl viņiem varbūt labi ieroči arī šoreiz. True. Sūdīgi zobeni, sūdīgi degeri un viņi ir mazi, zaļi un pretīgi. Un daudz runājas tādas muļķības. Hey, un visdrīzāk, ka cilvēki ieročus viņi īpaši nelietot, jo tie viņiem ir pa lielu un pa smagu. Jā, jā. Ja nu vienīgi kādu dunci vai kaut ko tādu, bet, teiksim, longswordu viņi nevar, nu, viņi ir pa mazu. Viņi, jo goblins ir īsti, viņš ir zem metra augumā. Cik viņi ir, nu, šī saruna notiek, kamēr mēs atpūšamies un Bergens atgūs savu Bregens. Sīkumu. Bregens, jā, Bregens, tu vari uzrolot hit dice, ja tu vēlies. Yes, tas to es gribu uzrolot. Tev ir, ja nemaldos, pieejams viens hit dice. 10 hit dice. Viens hit dice, bet nu, vienkārši uzspiedam, viņš tev automātiski aprēķinās. Uzrolos visu kā vajag. Tur, kur ir hit dice, tad tev jāuzspiež ir uz tā uzrakst hit dice. Ok, so 10 plus 2, tev ir 4 HP dabu apakaļ. Jep. Un tev vairs nav hit dice līdz long restam.
Mhm. Jo pirmajā levelā ir tikai viens hit dice. Cik maiticīgi ir goblini? Maiticīgi? Tas būtu, ja viņi redzētu kaut ko, nu, spēcīgāku un varenāku pa viņiem, piemēram, kāds, nezinu, ghosts and poltergeists. Would they would be scared of it? Nē, viņi diezgan primitīvi un stulbi. Un vai viņi baidītos no tā, ka pēkšņi kaut kas tur, nezinu, viens pazūd un tad, tur, nezinu, kaut kas pačāb un kaut kas uzsprāks vai kas, nu, tādā ziņā. Kā ir iespējams, ka viņi manipulē? Viņi īsti nav manipulējami, jo viņi ir diezgan tupi kā zābaki. Viņi vienkārši, viņi pilda pavēles, bet viņi pilda pavēles tikai no citiem gobliniem un no bugbēriem. No tiem, kas ir virs viņiem. Bet katrā ziņā viņi ir tupi un viņi patstāvīgi īsti nemāk pieņemt lēmumus. Un ja runa ir par kaut kādu, no kaut kā nobīties vai no kā kaut kas pazūd, ir tā, ka viņi visdrīzāk, ja, tieksim, pazūst un parādījās citur, viņi īstenībā pat nespētu aptvert šo konceptu un viņi vienkārši... Nu, viņiem būtu tāds, viņi nesprast, viņi nesprat, kas ir kaut kas īpašs, viņi vienkārši, viņi ir tupi. Ok. Vēl kaut kas ir ļoti primitīvi. Nu, mēs zinām, ka viņi ir mazāk kā 20. Jā, par gobliniem īsti, jā, tā kā tāds globāls. Mums gandrīz nogalināja 4. Pēdējo reizi, so, 20 ir quite a big number here. Maybe. Ok, so... Jūs vēl vēlties pļāpāt vai gribat doties? Ja rests ir izveidots, tad let's go slowly, stealthily, watching our backs and everything else. Ok, jūs stealthily. Es ierosinu, ka mums pa priekšu iet kāds, kurš ir stealthy un kurš var skautot mums priekšā. Okay, lai nav tad, tā, ka vispār tī tur baigi tā pa tiem mežiem tur. Skaļi uzvedās un... So, izvēlties secību kādā, jūs ja, taciņi ir šauri, viņai krūmi, jums ir jāiet vienam aiz otru. Nu, es neesmu stealthy, so... Jā, es eju viens no pēdējiem. Ok. Tad neviens neskautos priekšā. Who's stealthy here? I can stealth with my religion, man! Man liekas, ka neviens no jums nav izcelti, man liekas, jums nevienam nav vispār dexterity. Ok, tad es vadīšu droši vien grupu un iesim uz priekšu. Ok, tad tu esi priekšā. Aučī, tu esi? Nu, taču vienā au. Okay, es iešu pašā aizmugurā, es negribu, lai man kāds iet aizmugurs. Ok, tad lūk, šāda ir jūsu formācija. Un jūs dodaties, uzrolojiet visi stealth čekus. Oh, God. Oh, God, Jesus Christ. Kas ir? Ok, es esmu. Ok. Fuck! Sorry, too loud. Too loud. Ok. Nu, jūs ejat, bet jūs neesat ļoti klusi. Jūs diezgan... tomēr tur ir visādas zariņas un tamlīdzīgi, jūs tomēr bišķiņ skrakšat, brakšat. Bet līdz šim tas, nu, neko vēl nav ietekmējis. Tā. Un tagad tu, Bregens, priekšā skauto, tu vari uzrolot arī perception checku, jo tu arī aktīvi skauto ceļu priekšpusē. Mhm. So, roll perception. Nope, es neredzu daudz. Tieši tā, tu neko daudz neredzi. Un jūs ejat pa šo mežu taciņu, un pēkšņi jūs Bregens un Aučī iekrīt lamatās bedrē, kur bija salikt zariņu. For fuck's sakes. Tātad, un jūs abi divi, tātad, nē, jā, pirmais. Jūs ir šīs lamats, jūs ap divi rolojiet dexterity save. Nē.
Saves ir augšpusē blakus tiem galvenajiem skilliem, viņi sacās saves. Saving throws. Saving throws, jā. Un tur ir jābūt dexterity otrais no augšas. Tev viņš ir viens. Ok, Bregents, kā jūt, ka šī zem, un tāpat arī Bregents tā kā krīt, jūt, ka viņam sāk pazust pamats zem kājām, viņš fiksi lec uz priekšu, un viņš tā kā kājas ņem slīd, bet viņš ar grūtību uzgurās uz priekšā uz šīs bedres un uzkārpās apakaļ augšā. Un Auči savukārt arī jūt, un viņu uzreiz tā kā atsperās no šiem te jau iekšā lūsošiem zariem un atlic uz soli apakaļ un izvairās no šīs bedres. Un neviens no jums nekur neiekrīt. No, mēs neesam vienreizēji. Fuck! Regent, nevar būt var. Lūdzu. Regent, tas ir svarīgākais skauts ever. Ja tu vēlies iet priekšā, tad lūdzu, ej priekšā. Tas tā arī darīšu, laik. I'll show you how mēs vairogs pret gobliniem. Es sakošu tev. Ok, so jūs mainat formāciju. Exo iet priekšā un Bregents iet pašā aizmugurē? Nē, es eju aiz Exo. Ok. Nē, es palieku aizmugurē. I'm... Okay. Fuck me. Es vēl pagrūžu Exo uz priekšu, nu, rādam uz ceļu. Ok. Tad jūs doties par šo mežu taciņu. Parasti meža šaura meža taciņa. Viņi paliek arvien šaurāk un šaurāk un krūma arvien biezāki un biezāki. Drīz, kad brītiņu ejiet, jūs ieraugat priekšā kalnu. Un jūs iziet ārā no šī meža. Priekšā ir šis kalns. Kurā ir klinču kalns, klinču veidojums un kuram priekšā jūs redzat un jūs arī iziet pie tāda strautiņa un tūlīt jūs arī to ieraudzīsiet. Nice. I see tiem, white square. Jā, kāda tā kārta diezgan ilgi lādējās. Right. Bet nielādēsies. Bet es jūs esmu es atradu, kā jums var likt kamerai pāriet. Lai jūs pareizā vietā kartē. Sākumā vismaz. Okay, visiem ir ielādējusies karta? Jā. Jā. Bet viņa melna ir. Nevar parādīt viņu. Kā? Oh, Jesus Christ! Tagad redz? Nu, vairāk varētu redzēt. Nē, jūs redzat, jūs iziet ārā pie šīs upītes un jūs redzat, ka ir ala. No kuras sākā attiecīgi šī upīte. Un jūs redzat, pārpa upīte ir krūmājs. Viesas krūmājs un priekšā ir šī iejala, no kuras tā kā arā sekla. Un diezgan salīdzinoši mierīga strautiņš. Es neko nedzirdu? Var uzrolot perception. Es tikko kā dzirdēju actually audio. Yeah, it's only through the goblin, it's not like... So, perception? Yep. Okay. Tu dzirdi, kā mutļo ūdens šai strautiņā, kā vējā lapašķab, un kā bišķiņ vējš svilpo alā no atsaties alas sienās, bet neko vairāk tu īsti no šeins nedzirdi. Vai uz zemes redzēja goblinu kaut kādas pēdas vai arī kaut kā tam līdzīgi? Gundred ir šajien atvilka vai tas ir iespēja redzēt kaut kādas pēdas arī, ne tā? Ir bijušas vairākas dienas, bet var redzēt diezgan, ka šis ceļš no šīs taciņas nu, uz alu ir diezgan izstaigāts. Ja? Ok. Viņi tur ir vazājušies un diezgan daudz goblinu šīs te. Pēdas. Vai var redzēt, kuras ir svaigākās pēdas? Svaigākās? Nu, tur ir visi. Nu, tur ir pilns. Viņas ir vecas, varētu pateikt? Nē, tur ir vecas pēdas, tur ir svaigas pēdas. Cik svaigas? Nu, laik, te kāds šodien ir staigājis no gabloniem? Nu, rolo survival.
Survival. Tu redzi, ka ir pēdas, un, bet cik, kuras, cik vecas ir, tu nevar pateikt. Ok. Iespējams ir arī no šodienas, iespējams nav, bet kuras ir kuras, tu arī nevar pateikt, un cik daudz ir kuras. Ja vienkārši interesē, vai kāds šeit ir gājis tajā šodien, jau par šīm pēdām. Tāli ir tā kā pilnīgi tumša, vai tur no, varam redzēt, ka tur gaismas spīd kaut kur no turienes? Jūs iekšā gaismu nekādu neredzat. Jūs redzat tikai, jūs šobrīd īstenībā redzat tikai to, ka tur šī alas ieeja. Jūs alā iekšā īsti vēl neko neredzat, jo jūs esat vēl kādu gabaliņu no šīs alas. Cik tālu mēs esam, tā kā kādas minūtes piecas no tās alas vēl? Nē, jūs esat praktiski, nu, cik jūs esat, nu, 30 jārdus no ieejas. Ok. Es sāku grupai šīs tās, kā ir tā goblina ala un... Goblina pēdas. No shit, Sherlock. Es arī kaut kā pamanīju. Es domāju, ka ejam iekšā. No. Paskaties. It's ļoti labi. Sašaurinājums. Upe viena ieeja, viena izeja. Vilinām vienu pa vienam ārā un slaktējam nost. Viss. Viņi ir stūvi, viņi nāks ārā. Tarai, tu uzviņēm uzbļau to paga. Nē, redz, klusāk, paga. Ā, klusiņām, teica? Jā, paga. Tas ir sašaurinājums, advantage points. Jā, paga, es varu rolot, vai apkārt ir kādi goblini, ko mēs redzam? A perception. Laikam neredzu. Neko. Probably. Okay. Tu redzi tikpat daudz, cik redzēja Therai, ka... ka pūst upīte, čab krūmiņi. Čab krūmiņi. Pūš vējiņš, nu tā zināk, ka vējā lapiņas. Jā, bet džavalīna krūmiņi, vai? Vai gundrīs visnāk tādā. Ok, bet tev ir džavalīns, tu met? Nē, man ir džavalīns, es nemetu. Ok. So, Exo, tev bija šitā light spell, pareizi? Jā. Viņu var uzkāstot uz objektu un viņu iemest alā vai pievērst viņam uzmanību, lai viņu nāk ārā. Tas bija mans plāns, ko es gribēju piedāvāt. Paņem kaut kādu akmeni un uzkāstot lai iemest. Tas būs pietiekami liels aicinājums, ja kuram, kas tajā alā ir, nāk ārā. Jep. Un tad mūsu divus, mūsu Bergeru un Kirzaku uz priekšu. Mēs aizmugurēju piu. Gatās. Viss. Nu, es neiebilsu, ja no alas iznāktu Gundrets ar asiņēnu zobenu. Jā. Nu, pa to neiebilsu neviens. Jā. Bet, nu. Bet, nu, es domāju, ka tie vienkārši iet tur iekšā, tas būtu baigi riskanti. Jā. Ņemot vērā mūsu iepriekšējā pieredze tikai 4 gobliniem. Vai arī es varu uzkāstot light, teiksim, uz Breginu, un viņš var skriet iekšā spīdoši tur. Vilināt goblins ārā. Tas bija plāns B, bet... Tu nevari uz dzīvām būtnēm kāstot. Tu vari uz Bregena apģērbu vai uz Bregena zobenu kāstot. Lightbringer! Vai nopien tu to bļauj un tagad visi to nara? Tu piesakies? Gribi būt speedings? Es piekrītu šai idejai, ka mēs varētu Goblins Synthesis izvilināt ārā. Nu, davai, es paņemšu uzkāstošu. Tur ir kaut kādi akmeņi apkārt pilpas, kur mētājās varbūt tur sāpēc. Nā, tu iespējams sūdeni ir. Iespējams. Tu varētu pameklēt. Es domāju, ka mēs pārējā varētu ieņemt pozīcijas pie šīs alas un sagadoties galpeni pret uzbrukumam. Es būšu pilpīt šeit. Nā, es tad aiziešu pameklēt akmeņus kaut kur pilpas. Ok, rolu perception. Oh, shit. Tāpēc... Nē, īstenībā rolo labāk sleight of hand. Sleight of hand, ok, I can do that. Ar plus divi, bet... Kroči, tu šļāksties tajā ūdenī, mēģinot izvilkt kādu akmeni. It actually makes quite a lot of noise. Of course it does. Jā, un...
pēkšņi tavā virzienā lido bulta un tu saņem 6 punktus at damage. What? Un visi rolojam initiative. So, select the character and then initiative. Jo jūs visi bijāt surprised. Baby! Someone's super surprised. Man kaut kādi mazie kauliņi ir, ja, ka man dubult cipar nekad nekrīt. Es nezinu. Ok. Tātad, jā, jūs tikko EXO saņēma bultu sevī. Jā. Un ņemot vērā, ka jūs visi bijāt surprise no šī uzbrukuma, jūs visi jau esat izlaiduši un jau sākās īstie raundi. Jo Goblins okay. jau viens savu uzbrukumu izdarīja. Tā liekas, mēs neredzējām, no kurienes tika šauts. No krūmiem. No kuriem? No tiem, kas ir šeit. Pārpa upi. Okay. Pārpa upi. Upi ir dziļa? Nē, upi ir divas pēdas. Mied, nu... Nav līdz ceļiem. Okay, kamērš, es tāpat pēdējais aizviešu stūli. Okay, to no, EXO tavs gājiens. Jā, pirmā lieta, ko es darīšu, es kācošu uz sevi šildu virsū. Ok, kā es darboju, es ielinko. Vispār, good question. Shield, an invisible weapon is for superiors until start of your next turn. You have plus 5 bonus ability against it. Ok, un it's casting time one re... Oh! Oh, wait, es viņu nevarēju kastot uz... Tu viņu varēji īstenībā, un cik tev sanāk ar visu, nē, bet tev tāpat trāpītu. Nu, okay, nu labi, nu es jau kurā gadījumā viņu kāstoju, so... Ok, duration okay. one round, bet tas ir reactions, tu viņu var arī tagad nelietot, un tu viņu var lietot, ja tev kāds mēģina akal uzbrukt. Ok, fair enough. Jo tas ir reactions. Labi, tad tādā gadījumā, Nu jā, tas arī neredz. Vien target nav tagad. Viet, es droši vien atkāpšos, varbūt kaut kur šeit. Ok. Pagaidām, it's pretty much all I can do right now. So, yeah. Nu jā, es neko citu nevaru izdarīt. Ok. Goblins nākamais. Un tagad jūs jau goblins ierušanās tuvāk krūmos, lai labāk jūs redzētu. Un jūs jau redzat, ka šeit krūmos ir goblins. Goblinam gan ir covers. Un viņam ir difficult terrain arī tur pretī. Un viņš šauj ar savu shortbow pa Bregenu. Jo Bregens stāv viņam ceļā uz EXO. That was my plan. un Bregens saņem 4 piercing damage. What? Es nezinu, bet visi monsi rolo vienkārši crazy. Viņš 22 uzroloja. What the hell? Es tā, ka tu kaut kā roliņiem notīri. Jā. Jā, un tas arī ir goblina. Gājiens. Bregen. Es pierašēšu viņai klāt un izbrukšu ar zobenu. Mhm. Bet tur netiec. Kāpēc ne? Tur nav iespēja. No šīs puses tik tā augšā krūmos no upītes nevar. Tur ir pārāk stāvs. Ir pārāk stāvs? Lai tu tur vari tikt augšā, bet tad tev jāizmanto ir actions, lai tur tikt augšā. Es neizmantošu actionu. Throw the ball. Es viņu labi redzu. Un būs jāmet arī šitais athletics checks, lai tur uzkāptu. Nu, tā nav viegla vieta, kur uzkāptu. Vai es labi viņu redzu? Jā, ne, viņš ir redzams. Viņam gan ir 3/4 covers. 3/4 daļas? Ko tas nozīmē? Ne, puscovers, sorry, half cover. Tas nozīmē? Viņam ir plus 2 AC. No viņa standarta AC.
Ok. Es metu savu javelin. Ok. Roll. Wow. Un tu savu javelinu netrāpi. Atcerieties, apcīt, ka jums ir inspiration punkti tiem, kam ir. Un jūs visi varat izmantot, lai dabūt advantage saviem roliem. No, thanks. Ok. So, Bregan, it's probably... Es spāju spēkšu. Ok. Es spāju varbūt šeit. Ok. Vai šis nozīmē, ka es varētu tikt augšā tur ar savu main movement? Jo es esmu tik tuvu. Plus atvietieks vēl. Nē. Kas būtu jārola, lai es tiktu augšā tikai ar savu main movementu? Vai kur man jābūt? Nu, kur man jābūt? Ar main movement, ar main movement vienīgais veids, kā tu vari tikt pie viņa klāt bez actiona, ir... Iet apkārt? Iet apkārt. Kur ir tuvākais ceļš apkārt? Tuvākais ceļš apkārt, teiksim šeit, šim krūmājam jau var iziet, bet šis krūmājs ir difficulty range, šis galējais klucītis. Vai es varu iziet cauri, iet šādi? Jā. Un tur es tieku? Jā, tu liet līdz turienai. Ja es palieku straumē, vai tas ir ok? Nu, tā tev nekas slikts nenotiek. Slāpi zābak, un tas arī viss. Bet arī ejot pār tev zābak pusi slāpi, so it doesn't matter. Es paliku šeit. Ok. Ok. Vai es varu, es vairs redzu kaut kādu papildus? Jā, tu līdzi redzēsi. Tātad, pieejot šeit, tu pēkšņi arī sadzirdi, ka šeit ir vēl viens goblins, un viņš skrien uz tavā virzienā. Mm-hmm. Tev pretī. 1, 2, 3, 4. Viņš pieskrien pie tevis. Un viņš zvetē pa tevi. Un viņš tev netrāpa. Mm-hmm. Viņš paņem disengage bonus action un 1, 2 atkāpjās apakaļ. Tas nozīmē, ka es nevaru ņemt pret izvirkumu taisīt. Jā. Ok. Tas ir viņa gājiens. Aučī. Tev rage ir beidzies, sapcīt. Jā. Jo viņš beidzās, ja tev vai tu neuzbrūc. Jā. Tā kā jūs vēl short rest ņemat, tad tur viss beidzies. Nu, es domāju, es varētu tumaināt. A, ko man dara, kas... Nē, kas tas breath weapon? Es vairi turīt nejāpēc. Breath weapons, viņš uztaisa tev, ja nemaldos... tu taisnā līnijā vari, laikam, 30 jārdu, viņš vienkārši kaut kādā šitā vai šitā te 30 jārdus uz priekšu. Pilnīgi visus pretinieks, visus, kas atrodas šajā reģionā, damage'o ar to, kas tur rakstīts viņam. Ok, skaidrs. Un tu viņu var izmantot vienu reizi starp katru garo atpūtu. Jā. Kā, kāds tev krāsa bija? Viņa ir copper. Jā. Viņai ir fire damage un taisnā līnijā. Copper acid, so it's 5 by 30 feet line. Nē. Viņai ir 5 by 30, jā. Tieši tā es redzu. 5 by 30. Jā, līnija nevis kolna. Es neteicu, ka līnija. Jā, tu vienkārši zīmēji kolnus. Viņš virziens. Es zīmēju divus virziens, ka viņi var gan diagonāli, gan taisni. Jā, skaidrs. Tiedodē. Ramāns sevi saprot. Jā. Nu skaidrs. Ok. Tu vari mēst ar džavlinu vai ar cirvi viņam? Kā mēs ar cirvi, lielo cirvi? Nē, tev ir mazie cirvi. Bet reģinies, teiksim, ar džavlinu un cirviem ir tā, ka tu visu kombatu laikā var izmantot tikai tik, cik tev viņi ir. Tu viņus var pēc kombata vai kombata laikā aiziet un savākt apakaļ, bet tev ir reāli fiziski jāaiziet līdz tajai vietai, kur viņš ir, lai viņu pacelt apakaļ. Nu, bet kā mēs tas jau pie šitā te, kas te krūmos arī nemaz arī aiziet nevar? Nu, apkārt jāiet. Nu, apkārt, jā, tu vēl viens pretīns.
Bet man... tev ir 4 javelini, tu 4 javeliniņu var vienkārši nomušīt un pēc kombata aiziet savākt savus javelinus. 4 javelini tas ir ilgs laiks, 4 raundi, jūs iepriekšējais kombats viss notika, man liekas, 2 raundos vai 3. Un tur bija 4 goblini, tagad jums ir tikai 2 goblini. No, es pamēģināšu to, kas krūmos ir uzmest par javelini. Savu rolu... Jā, es mēģināju to vodin. Ok, un nožēlo damage? Au. Un tu nereidžoji, vai ne? Nē. Ok. So, minus 4. Tu viņam trāpi. Ar savu džēlenu viņam iedarās, viņš kājā augšējā ciskā. Vai kāds saucās? Vai tu kaut ko dari vēl? Cirksnis. Vai tu kaut ko vēl dari? Es varētu paiet bišķi malā no viņa piešā. Voka, bet tu lai skaizēji. Vai tu gribi baliņā? Man liekas, tev tieši vajadzētu to stāties priekšā. Jo EXO ir jā. Ļoti maz. Viņam ir dažs punkti dzīvības. Atšķītā, jā. Ok. Ok. Ferai. Es redzu to, kurš ir lokušā. Jep. Es kā bonusu heksa uz viņu. Mhm. Okay. Un, pret Heksu nebija nekāds... Nē, viņš vienkārši uzliekš. Viņa pret viņu nevarēja pretoties, jā? Ja? Nē. Ok, pagaidu, so viņam ir... Es varu nolinkot, like... Viņam ir Heks? Ko Helmuts mums lūd skatīties? Just Heks, jā. Tas ir tas, ko Auči izdarīja galvenu. Tas, kas man pirmais, kas vienāca prātā. Ah, pār, no Ace Venturas? Venturas? Jā. Es arī par to tieši iedomājos. Nice. So, tā, ok, viņam ir Hex. Jā, yeah, Hex un Elderly Blast. Elderly Blast? Elderly, become elderly! Do your Elderly Blast? Oh, yeah! Ja. Eldritch Blast, oh, Jesus Christ. That one. Blast. Fuck elderly. Off. Yeah. Ok, Jā, tu viņam trap. Pārs, pup, plus hex. Divi damage. Wow, dude. Come on. At least something. Oh, fair enough, yes. Tu goblin trā, bet viņš tā viņa pasis, bet tagad goblins jau sāk izstīties ļoti, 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 ļoti švaks. Ok, vai tu kaut ko dari vēl, tev vēl ir pieejams movements un interactions. I can't retreat, cik es tālu es varu iet? Tik tālu tu arī varēju iet. Viens, divi, trī... Jā, 15! 30! Jā, bet tu tālāk netiec. Es tur mapes vairs nav, es gribēju aiz EXO paslēpties. Nē, aiz EXO vairs nav, EXO jau ir pie klīnts atspiedest ar klīnts. Ah, labi, es turēju no... freeze. Ok. So... Tātad nākamais mums ir... Mi. EXO. Labi, es panākšu kaut ko šeit. Nolamāšas, you little shit. Uz to fucking no goblin un... Blastošu viņam savu fucking Ray of Frost back to wherever he came from. Šim? Jā. Yeah. Ok, rolo. Ok, tu trāpi. Ok. Un kā viņš sasalst izšķīst, ko? Nu, tas pats variants ar tā kā izšķot, bet tikai šoreiz caur krūtīm viņam izšķojās Ray of Frost, un tur palika tās milzīgas caurums, kurš kūp no augstuma. Jā, un asins netak ārā, un apsalus, šī brūts ir apsalus, un viņš vienkārši nokrīt diezgan stīvi tā. Jep, exactly. Ok. So, that's it? Nu, es droši vien tuvāk neiešu tam mūsu goblinam, ok? Ok. I'll just, yeah, fuck you, you piece of shit. Un tur kāds nolamāju tos tūdu goblinu visās iespējamās lambārdos, ko es zinu elfu un common valodā. Ok.
Ok, goblins šis ir miris. Bregens. Bregens liek deployment. Bregens... Delītās, ka jau pirms. Jā, nē. So he's kinda screwed. He's typing. He's like... Kaž grozās apkārt un nezinu, ko darīt. Man voice un video, man nezinu, kādā ir, refresh doesn't fix it. You suck! Your browser sucks. Type! Nāvo, tu esi apakā. Olā, gļuči. Šodien visi gļuči, Helmutam balss krakšu tur brakšu. Rotunī nepatīk VPN, laikam. Ā, iespējams. So, tavs gairs. Man likās, tu izmanti Internet Explorer. Man likās, tu esi lops, kad tu uz Internet Explorer nestrādā Rotunī. Ā, Helmut, saprīt, uzrolo Wild Magic Surge. Es jau uzrolo. Bija, 13. Ā, ok, sorry. Vai es varu veikt perception, lai redzētu, kas ir alā, vai es redzu no šajien cālas iekšu? Bet tas būs actions. Tas ir actions? No tejens, kur tu šobrīd stāvi, jā. Bet tur bija pilnīgi tumšs. Ja es stāvi tuvāk. Tur bija pilnīgi tumšs, es domāju, tu neko neredzēsi. Ā, ne, tur nav pilnīgi tumšs, bet nu, tu redzi, ka tur tālāk aiziet upīt. Tur nekāda goblina nav, nekādas trūksnes nav, kā nekāda šupīta. Tu dzirdi ķēdes? Ķēdes! Ņem. Tā, ka ķēdi pa zemi vilktu bišķiņ metāls pret metālu. Nice. Vai es varu pārvietoties šeit? Jā, bet tas ir difficult terrain. Tas patch. Tu uziņieties, bet tu biji šeit sākumā, jo? Nē, tu biji šeit. Šeit. So, jā, jo tu var atnākt, tu biji atnācis šeit. Tavs tas ir 1, 2, 3, nu, 5 gaini tu vēl var iziet ārā un viss. Tu var maksimums tu šobrīd tikt uz šeieni. Un man nestrādā pings. Ā, tu var maksimums tikt uz šeieni. Es paliku šeit. Ok. Apklājums, papildus, mēs. Jā, tieši tā. Tu ieraugi to, kas šeit ir. Vēl krūmājas. Un vairāk nekā arī tur. Nav. Ā, jo mēs. Probably. I wonder why. Ā, tu siti viņam un jā, tur netrāpīdiem vēl. Ok. Tad, tas ir viss. Un potions require an action, vai ne? Jep. Ok. Potions require action. You're fine. Ok, goblins. Un goblins tev sit apakaļ. Uzreiz vienkārši momentā. Un viņš tev netrāpa. Viņš sit un atstās par tavām bruņām. Cing, cing! Vairogs varbūt. Nē, vairogs šoreiz. Nē, viņš brutāli par bruņām. Cing, cing, cing! Ok. Un vairāk izklausās tā, ka viņš ar dakšiņu sist pa plaķi krūzīti. Un viņš... The wonders of chainmail. Viņš uztaisa disengage actionu. A bonus action un dodas 1, 2, 3, 4. Nu, kaut te goblins apēr. Un viņš iemūk alā. Oh, shit! This is gonna warn everybody! Ouchy! Yeah. Es pat nezinu, ko tagad iesākt. We're fucked, yo. Katrā ziņā, droši vien, kad jāiet tuvāk tajā alē, bet ko es tur varu izdarīt, pēc tam es nezinu. Tu var tikt iekšā alā. Ieteikt aiziet līdz alē un palūrēt iekšā katram gadījumam, pēkšņi tur nezinu, 10 goblini. Jā, bet tu maksimums to var tikt līdz šeienai.
Nu jā. Worst case var dašot ārā uzreiz. Atpakaļ. Jā. Well, runs in, oh shit now! Labi. Jā. Ok, iesim, skatīties, kas nāk. Ok. Tu ieskien iekšā, tur, kur tu šobrīd esi. Un tev pretī stāv šis goblins, kurš ir tikko iemuka. Un... Opa, viss ir zaļi dators. Jā, un... Tu redzi, tev priekšā šis goblins, šī ala priekšā turpinās, bet viņa satumst, viņa paliek tumšāka. Tur vairs nav gaismas avota. Un tu pa labi no sevis redzi dabīgas akmens strepes, nu tā kā pakāpienus. Jā, jā, un tu dzirdi ķēdes un nedaudz rūkoņu. Dzīvnieku rūkoņu. Hey guys, mani var dzirdēt? Jā. Okay. Es būšu bez kameras, piesaidz pie kameras. Es domāju, ka šitam vajag ievilkt ar cirvi. Ok, velc ar cirvi. Kā cita man nav. Your bam bam steak. Kas? Ar savu bam bam viņu. Bam bam steak. No Flintstoniem tas bam bam. Jā, jā. Alright. Ok, tu viņam trāpi savu rolo damage. Nice. Ok, un var izstāstīt, kā viņš izšķīsta tava bambama. Nu, Johai, ir labi, ka te pat ir strauts būs, bet tur ir nomigāts. Ok, redz, viņš ir uzmanīgi tur pa upīti tālāk, tur viss starkāt tālāk. Ok, viņa, tad auči ieskien šajā alā, īstenībā nepievēršot nekam uzmanību. Ierauga, ka pieši priekšā viņai goblins, viņa atvēzējās ar savu milzīgo ciri un vienkārši slešo pāri pa, no muguras kā malku cērtot un vienkārši goblins divās daļās pāršīs, tā kā malcas pagalu nokrīt un jā, un tie, kas ir ārā, redz, ka šis strautiņš vienkārši sarkans nāk jums virsū šeit tekārā. Tā sarkans asins. Es vēl varu runāt? Yep. Jā, tad tu var bļaut un runāt. Pārējiem, ka šito vienu goblinu es nomačīju un ka tur ir dziļāk neredzu, bet pa labu roku ir trepis, no kuriem tā skaņas nāk. Nu, es patīju, ka droši vien, ka mums kaut kā lēnāk jāmēģina tur līdz iekšā. Iesardzīt. Jup, jup. Ok, jūs esat autofiniši, tu? We need on, we need on. Es droši vien izmantošu, tā mums tavas potions iedod kaut kādas vai ne, vai kas tur bija? Jā, jums katram ir viens minor healing potions vai kaut kā talīdzīgi viņš atceras. Jums viņš inventārijā ir. Nu, es pieņemu, ka reizi mēs neņēsim tagad, es droši vien izmantošu to potion. Potion of healing jums ir, un viņš jums dod 2d4, nē. Jums nav šitais, jums ir sūdīgāks spūšas. Es jums sūdīgāks iedēlu, tu pastīšos, kā, kur jums bija. A, nē, Potion of Healing 2d4 plus... A, kur šeit palika? A, 2d4 plus 2. Es vienkārši uzraulāšu, tad 2d4. Sev pieskaros, un, ja kāds mani redz, tad, redzēt gaišu gaismu, un es sahīlojos. Bet ja neviens tās neredz, jā. Es saku, lai es varu lay up hands. Kamēr tev neviens neredz, jā? Nē, ja kāds skatās, tad viņš redz, ka ir mazliet sārta tāda gaiša. Balti sārta gaisma un sahīlojas. Un cik punktus es sahīloju sev? 5, 7 ir 11. Sev tev ir 0 punkti palikuši. Jā. Ok. Es arī pieiešu alā iekšā. Staying in the back. Ok. So, tātad jūs esat šajā alā, jūs alā tālumā neko neredzat, tālumā viss ir tumšs, bet jūs redzat, ka no jums pa labi ir, ir trepes, kas iet višķiņ uz augšu. Dabīgas akmens trepes, nu vienkārši no akmeni izveidojušās trepes. Es varu mēģināt kaut ko riktīgāk tev saklausīt. Mmm,
Jā, rolo perception. Ok, tu dzirdi šī šķēļu klankstošanu un rūkoņu, kas tev atgādina vilku rūkoņu. Tas laikam nav Gundrens. Ja nu vienīgi viņš ir... Ja nu vienīgi viņš ir ļoti izsaucis. Es, vai tas augšā pa labi arī ir tumšs? Nu, nē, tur iespīd gaisma vēl no ieejas augšpuses, bet no turienes, kur jūs šobrīd esat, jūs nevarat redzēt, ja jums ir trepas priekšā. Nu, es varētu izmantot savu laitu vienkārši. Nē, bet tur ir gaišs, jums tur, lai redzētu, nav vajadzīgi gaismas avots, tur pietiek gaismas, jūs vienkārši leņķis jums nav, lai jūs redzētu. Okay. Nē, tas ir virs trepēm, jūs neredzat, kas ir virs šīm trepēm. Jākāpā. Jums ir jāpakāpjas par šīm trepēm, tad jūs redzēsiet. Teiksim, ja auči atnāk šeit, viņi uzreiz jau redzēs, kas tur ir. Jāsāk iet. Ok, tad auči pienāk pie trepēm, ja? Kad auči grib iet priekšā. Kad auči iet uz priekšu, es neizliek rokas pleci un paprasu, vai viņi iebilst, ka es eju pirmais. Gribēji, tad ja tu pirmais dabūsi iekšā, kas tu man? Es paceļu savu vairogu atbildē, tā kā atbildē. Ok, so tu atkāpies, lai palaist ņemt sevi vai tu paiešā? Jā, yeah. Es paēju maliņā, lai viņš tur... Šitien vai te maliņā? Šitien. Te, jā. Ja. Ok, Exo, Therai? Es paiešu tā kaut kur. Ok, Therai? Therai, okay. So, uzkāpjot augšā Auči un Dragons. Ierauga šo alu. Pilnībā. Tātad jūs jāti ierauga alu. šajā alā ir trīs vilki. Viņi visi ir pieķēdēti. Pie ķēdēm, pie stabiņiem. Izsās, ka viņi tiktu turēti kā mājdzīvnieki. Jā, viņi tur šobrīd, viņi jūs pamana un viņi sāk uz jums riet. Un nevajag, bet rūkt. Un tam līdzīgi, un es pieņemsim, ka šis pat pievirzās, ne, viņš nepievirzās tuvāk, viņš ir šeit. Joprojām viņi visi ir joprojām šajās vietās. Un jā, viņi vienkārši uz jums rūc nikni. Vai... Varbūt kāds arī ierējās. Cik tālākais, cik viņi var tikt? Tad... Cik ir tālākais, cik viņi var tikt, ja viņi ir pieķēdēti? Tu to nezini? Es nezinu. Nē. Plus, jūs redzēt, šeit ir stalagmīta staps, kuram ir jāpēcīgi apkārt. Un viņš aiz viņa ir full covers. Šeit ir, jūs redzat, ir visādi akmeņi, bet arī visādi kauliņi un kauli dzīvnieku, tamlīdzīgi visādi kauli. Un jūs redzat, ka šīs alas mazās ieliņas galā ir tāds kā, iztāds kā skurstenis uz augšu. Un no kura apakšā ir čupiņi ar visādiem kauliem un iztās pēc visādām ēdienu atliekām un tamlīdzīgi. Un šis viens vilks pie viņa diezgan tūmā tusējās arī. Ok. Šis ir skursteņi. Es saku grupai, ka iztās pēc goblinu mājdzīvniekiem. Es ieteiku, ka mēs atbrīvojamies no šiem radījumiem. Jā, es paņem rokās akmeni un iemetu tuvākajam vilkam. Ok. Sagatavojot vairogu arī aizsardzībai. Nu, uzrolo D20. D20? Ok. Nu, es metu anyway general direction. Tu viņam netrāp. Viņš viņam nokritīšu pie kājām, bet viņš tagad rej uz tevi. Viņš nekādīgi savādāk. Viņš šaiziet. Viņš pieskien tev tuvāk un rejuši tev, bet viņš tev netiek klāt. Okay. Vai es no šiens varu viņam iedurt, uzbrukt? Roll initiative then. Initiative?
Bet tā kā viņš ir pie ķēdes, es pieņemu, ka viņš ir kaut kāda distance, kur es viņam varu ieslašot ar zobeni, jo zobens arī diezgan garš, longswords. Nē, tu, longsword pat ir reach tikai 5 feet, ja nemaldos, nav 10 vai nē. Tikai kojiem paikiem bija 10 feet. Tā, jā, bet nē, tu viņam vari iedurt. No šeienas, bet vienkārši jārolo visiem ir initiative. Ok. Ūrai. Ah, es nespēju uz sevi. Ah. Cik, tā. Bregens, cik tu uzroloji? Seši? Mhm. Ok. So, ņemot vairāk, ka neviens nav pārsteigts. Mēs sākam. Būs tik perfekta vieta. Uzkrastot Thunders. Ar vilku un uzbrūk ši, dodas šis vilks. Un... jā, viņš dodas viens. Viņš apskien šeit. Un... viņš atskan šeit vienkārši, un viņš arī, arī uz jums. Viņš neko vairāk arī nedara. Auči! Auči! Pašam par šito, kas ir stuvāk, ir jāuzmet, ir kaut kā nevajag uzmet. Šito? Nemet akmeni! Tas nav pārāk efektīvi. Ar akmenis nemetīs. Nu, nezinu, lielo tirvi zvetēt vai mazajiem iemest. Nu, paņems ar lielo, tā kā šitas ir tuvi. Šitām te ar cirvstīs? Nu, jā, tā kas ir tuvāk lielo tirvi. Ok. Ar rolo? Un... Breginam trāpīja, jā, tu cēr, ne trāpīja Breginam, bet tu cēr par to, par šo suni, un tu viņam netrāpi. Nu, bet... vai tu vēlies pārvietoties? Tā jau īsti nav, kur iet, jo ja viņi ir piesiet, viņi īpaši tuvāk mums netiek, es un vienīgi paiet malā, lai kāds cits var tikt pie trepēm. Ok. Ok, un vilks, šis vilks, pa kuru tu siti, viņš tajā brīdī, ka tu ateino, viņš uz tevi grib tā kā mēsties, bet viņu atuši ķēde, un... un kad viņš atraujot šo ķēdi, nu, viņš tā kā raujās tavu pusi, un... tajā brīdī, kad viņš raujās tādu spēku, ka šis mietiņš, pie kuru viņš piesiekts, nedaudz ieliecās. Tom. Ilgi nebūs piesiekti vairāk. Ok, nākamais mums... Ilgi nebūs arī šis divi. Gājiens ir šim pašam vilkam, jā, un viņš metās akal, viņš raujās. Šrauto ceļu šoreiz nekāds īpašs efekts nav. Un, un jā, un viņš ir vienkārši reju un rauju šo ķēdi. Nākamais ir šis. Jā, un šis vilks arī viņš pieskrien šeit. Arī metās virsū aučī. Es gan tālu var aizskriet. Un arī viņš raujās, un, bet viņš arī viņš vienkārši raujās. Un, jā, nekas arī nenotiek. Un Thrāj, tavs gājiens, lūdzu. Andri? Vai te mots projām? Vai tu skien apkai mežā? Tevi nevar dzirdēt, iekās. Finally, welcome back. Jā, es varu paiet garam Exo?
Yep. Jā, so es ielīdīšu šeit. Mhm. Okay, tā kā man Hex ir... Pārējais ap citu friendly karakteriem var iet cauri, bet nevar apstāties viņu vietā. Jā. Bet viņu, ejot cauri friendly karakteriem, tas ir difficult terrains un aizņem divus movements. Nu, un tas pietiekam. It's in rule book, page, something, something. Okay, yeah, we trust you. Sapra. Even we shouldn't. Okay, tu esi tur, ko tu dari? Tur, es pārvietoju savas Hex uz man tieši pretī stāvošo. Šo? Uz šo, jā? Jā. Okay, so... Ir Hex. Jā, un... Eldritch Blast. Okay, please roll the Eldritch Blast. Fuck you. Not again. Jā, un tu pa viņu šauj un šauj un šauj. Netrāp. Nope. Tu neesi īsts vīrietis. Tu nemāk trāpīt. Vai Andris pēc tam var vēl... Palikt kaut kāds moments vēl nevar? Viņš bija šeit. Viņš ir nogājis 5, 10 un 20. 30, ne, viņš ir nogājis visu momentu. Okay. Fuck. So, tu var pielīst man priekšē? Nē, es vienkārši domāju. Okay, Bregens. Es varētu tādu veidu trāpīt uz viņiem visiem trījiem kaut kā varbūt. Jā, bet tev jātiek iekšē. Jā, exactly. Es varu viņiem pārkāt. Tā, kāds ņem, es to pazīstu, kāds vilkams size, jo, ja nemaldos, var pārvietoties, tad, ja size ir divi izmēri atšķirīgs. Un divi jau nu nepazmanies. Jā, bet vilks ir tikpat liels kā cilvēks, so tu viņiem pāri netiec. Es uzbroku tuvākiem vilkām, kas ir, es uzbroku pārvietojies tikko. Tu tikko pārvietojies, vai ne? Jā, tad nozīmē, ka tu, stintinkš. O šis vilks apakšējais, no kura tu pārvietojies. Bet it's not in combo, viņš neiziet no combat range. Tas? Un starp citu, viņi ir piesieti, viņi netiek tālāk. Jā, bet viņš jau tāpat ir melee range'ā viņam vēl. Viņš ir melee range'ā, bet tik un tā pārvietojies šis vilks rauj ķēdi. Tas. Un viņš noraujās. By the way. Tad šis stabiņš saliecās tā, ka šī ķēdi nostaļ. Es neesmu izgājis no viņa melee range. Tu esi joprojām viņa melee range'ā, jā. Viņš tev neuzbrū. Bet viņš ir noraujās ķēdi. Moving next to him doesn't incur attack of opportunity. Bet tas nebija attack of opportunity. Ha? Tas nebija attack of opportunity. Ok. Es viņam uzbrauktu tam, kas norāvās. Ok. Ok, tu viņam trāpi. Un jā, tu viņam diezgan cēt, un viņam diezgan trekna rēta ir uz viņa sānā, no tava zobena. That's gonna leave a scar. Ok. Jā. Viņam viss, diezgan asiņo viss vilna. Es paliku stūk, kur es esmu. Ok. Exo. Nu, es droši vien mēģināšu piebeigt to, kas norāvās. So, paliku šeit tur, kur es esmu un kāstošu savējo... Ray of Frost. Ok. So, rolo Ray of Frost un Wild Magic. Jā, jā. Ok, tu viņam trāpīsi, bet tu... Ok, un... Tu viņam iešauj, un viņš iztās gauži nosalis. Čo, lai dzīvs? Un vāks, viņš... So, HP on 11. Viņš nokrīt zemē, un viņam... Nu, viņš iztās ļoti vāks, viņš smilkst un kungst, un bet joprojām bišķiņi rūc. Tā... Viņš tās diezgan apjūtas iztās, jā. Un jā, un tev maģīvs kāds tojas normāli. Mēs nelieši stāpulējam vilkus. Ok, nu, tas varbūt, ko es... man nekur nav jāiet, es domāju, tāpat jau te var paiet garām nostāties vēl to, kur. Ok. Vilks.
Ja, šis vilks vienkārši ārdās ņemās rei un staigā turp šurp nemierīgi. Un tas arī ir viss. Okay. Man tā padroši vien ir jāatnāk līdz dienai, tādā korienta man tur īsti nav. Tur tu tiec. Un es domāju, ka jāmēģina trāpīt tam, kas ir norāvies, kas ir jau gandrīz beigts. Ok. Un tu viņam netrāpi? Nu, šokējoši, jā. Tu viņam cīt un atkal garām? Garām es viņam nevaru paiet. Pieņemsim, ka tu vari. Tas bija critical fail, ne? That's critical fail. Jā, jā, tiešām. Jep, critical fail, nu, bet tiem, kurā gadījumā netrāpi. Jā. Tu viņam tiec pāri. Ņemot vērā viņa ievainojumu. Jā, piemēram, tur kaut viens HP ir palicis or something. Cik tālus var iet? Maksimums tu var tikt uz šeien. Jā. Jo tu jau no teijens, ja nemaldos, atnāci. Critical fumble arī? Nav critical fumbles. Ir vienkārši, ja tev ir critical fumbles, tev regardless on modifiers you miss. Teiksim, ja viņam būtu 0 AC. Tu tik un tā viņam netrāpītu, bet... Ok, 5A nav nekādas rules for... Tas ir custom rules, kuru es neesmu. Jā, yeah, ok, labi, sorry. Paņēmis nevienu tabulu. Jop, auči. Bet tu vairs arī neko nevari darīt. Nē, es vienkārši labi apmulsināsim vilkus ielīdīšu pa vidu. Ok, viņi izcīsies, viņi ir diezgan apmulsuši. Ok, un šis vilks pēdējais metās ielec šeit un brūk virsu Exo. Labi, es tad šildošu sevi uzreiz kā reakšanu. Plus 5 AC, ja? Jā. So, tev kopā sanāk 15 AC? AC, jā. Tu saņem 9 punktus damage. Lai viņš trāpīja vienalga? Jā, par visu šildu. Ok, nu tad... Viņš vienkārši... Viņš brutāli tev iemetās kaklā un vienkārši nogāž tevi zemē. Un you are actually now... I'm dead. Tev ir 0. Yeah. Un tu esi dead. Nu, tev nākamajos savos gainos tu varēsi rolot... saving throws. Bet jā, šobrīd tu, you are dying. This is fine. Un vilks vairāk. Kurš vilks uzmetās? Tas, kurš ir reāli ņuņoja jau. Es neredzu tam vilku. Viņš ir pēdējiem. Jā. Viņš jā. Grey on the grey. Wow. Maskējās. Sorry, vienu lietu aizmirsu. Auči. Tu vari rolot uzbrukumu ar savu Great Axe. Attack of Opportunity, aizmirs. Bet tad jau sanāk arī, kad... Jā, jā, tieši tā, ja Elīna trāpa, tu dabū apakaļ savu. Man vienkārši Great Axe jāspiež, ja? Jā. Save me! Ja tu trāpi vilkam, tad Helmuts izdzīvo. Yeah! Jā, un vilks īstenībā nekur netiek. Helmuts Exo ir dzīvs, viņam ir 7 HP, ja nemaldos. Jep. Jā. Viņam ir 7 HP, un šis vilkstoties izšķīst lupatās. Tu pat var damage nerollot, nav būtiski. Uzrollo damage, uzspēdis Great Axe. Labi, labi uzrollo, bet nu, viņš izšķīst jau kurā gadījumā. Jo viņam bija viens HP. Oh, shit! Wow! Zemē nepalikt caurums! Zemē palika caurums, vienkārši, tu vienkārši klintī, tā kā, tu akmenī, cauri vilka galvaskausam, cauri akmenim, tā kā vienkārši bedri palika, man kaut 15 cm, vienkārši akmeņi pašīs uz visām pusēm. Un tā rodās papīlīs. Ar brutālu spēku. Ok, so, jā, vilks netīšām nomira.
Man stūbības dēļ. Nice. Toties šis vilks uzbrūk... tā, pirmais. Šis dar šito. Jā, viņš raujās arī no ķēdes nost. Un arī viņš raujās un šis stabiņš saliecās un tam līdzīgi. Un īstās, ka vilkam ir bišķi vairāk, nu tā kā pa pāris fītiem tālāk viņš tiek, bet netik ļoti, lai viņš tiktu kaut kur tālāk, bet uzbrukt. Viņš tagad aizsniegt ar žokli bregenu gan varēs. Un viņš uzbruk viņam. Un viņš arī trāpa. Tātad Bregens saņem 9 points of damage. Wow. Bregens tam var nomirst. Kas tie pa vilkiem? Vai ne, viņi ir fucking brutāli. So, Bregenam ir minus 9 HP. Un Bregenam ir arī jāuzmet ir strength saving throw. Ok, viss ok. Viņš tev mēģina nogrūst zemē, bet tu viņu pamet malā bišķiņu. Un, viņš tev iekož un tā, bet viņš tev zemē nenorauj. Varbūt viņš tiek man klāt ar tiem zobiem, bet es... Viņš ir iekož, un es viņu ar vairogu no sāna atcīt atpakaļ. Jā, tieši tā. Ideāli izklausās. Jā, un vilks arī neko vairāk... nedara. Tarai, it's your turn. Dzirdat? Jā. Jēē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 ē
Okay, roll damage. 5. Okay, roll hex. Ah, hexy, yeah. I have a hexy poo. 6. Hexy boom. So the... So, 7. 7 points of damage. Yeah, Vilks saņem šo savu Eldritch Blast pa diezgan krūtīs, un viņš tā kā diezgan atstās bišķi apakaļ, un viņš tāds... un joprojām rūts virsū uz... šobrīd viņš tā, ka viņš ar acīm met gan uz tevi, gan uz Bregenu. Jā, es pagriežos 1, 2, ko es redzu. Tā, tev ir Dark Visions, ja? Jā? Jep, tu bišķiņi jā. Redzi šo un to. Tu redzi, ka šis tunelis turpinās. Un viņš sadalās... sadalās ir aiziet viens ceļš šeit, pa kreisi. Tur gan iztās, ka tāds uz augšu kāpums ar akmeņiem, šķembām samētāts un tam līdzīgi. Un tu vēl redzi šeit tālumā ir tiltiņa forma redzama. Viņa ir apmēram 10 pēdas virs zemes. So, es fokusējos 1, 2, so 10 pēdas, jā? Jā, tu šodien 10 pēdas es nogājuši. 15... Es paskatījos augšā tur. Nu, tu īstenībā šeit neko nevar pazīties, ja tu jau to, lai to visu iepriekšējā apstījos. Tas ir īstenībā tavs actions jau praktiski. Vai tu jau uzbruki? Es uzbruku, es staigāju tagad apkārt. Jā, savu izmantoju savu movements. Jā, jā, bet nu, tu aizstaigāji, bet tu neko vairāk arī nevar redzēt. Ja īstenībā es to pa daudz jau ļauju redzēt, ņemot vairāk, ka tu uzbruki. Jo nevar tā uzbrukt un ļoti cītīgi apskatīt apkārt. Nu ko, man ir 30 pēdas movements, es varu aiziet, es turienēju. Tā kā es neredzu, tur ir ļoti lēni apkuštas. no worries. Ok. Jā. Nē, nu tu šo, to, ko es tev parādīju, to tu redzēji tagad, jā. Tur atskrienot. Okay. Tur augšā, lai tur tiktu difficult terrain. Ok. Ok, tad tev arī tas ir viss. Bregens. Ok, šis vilks man iekoda, es ņemu citu atpakaļ ar savu vairogu. Mm. Un ar otru roku es ņemu cērtu ar savu zobenu. Ok, cērtu. Netrāpu.
Un tu viņam, jā, ļoti tuvu, bet tā kā grausi jāizķer, bet, nekas, bet nekāds damage šim vilkam netiek nodarīts. Ok, es vēl izsaucos, es esmu vadīju tie vilki, jo man tā kā ievainoja roku. Ļoti stipri. Ok. Viņi tā kā arī asins. Vēl kaut ko darī? Nē. Ok. Exo! Alright. Sušaini aiziešu āpaga. Es varu aiziet šeit, sušaini. Jep. Kaut gan... Wait. Nu labi, tā kā šitais vēl ir dzīves, laikam viņš jāpiebaidz, lai viņš tur bregani nenograuž. So, kāstošu savu Ray of Frost uz to vilku, kas pie bregani ir. Ok, tu viņam tur noteikti trāpīs uzrolo Wild Magic un Damage. Ok, nu labi, Wild Magic. Labi, es no sākuma Damage uzskrāju. Ok. Atkal 15, laik, jau trešo reizi pēc kārtas 15. Jā, un vilks ir... Viņš arī vienkārši sasals tragā un sastingst un nogāžas sanitā. Un sapies kabalos. Un, jā, nu, nē, nav tik traki. Ja okay. Tu būtu uzrolojis krīti, tad varbūt. Ok. Tad viņš varbūt sašķīsta gabalos, bet nē, viņš vienkārši ir tāds stīvs, tā kā izbāzenis vienkārši nokrīt. Nice. Nolikšu savu mājās. Ok. Tas arī ir... Man to vēl ir pārvietoties. Jā. Nē. Bet tu tālāk pa šeieni ņipiga neredzi. Ok. Tas labi, tas nekas. Nu, es aiziešu droši vien kaut kur šeit, varbūt tās. Iespēršu tam vilkam vēl. Interactions tas būs tavs, jā? Jā. One free interaction, ok. Es jau pēc aiztis. Ok, un šis vilks... mētās virsu Aučī. Uf, this is the police. Un Aučī saņem 8 damages. Fucking wolves, man. Damage. Kas? Minus 8 bija jāraksti pie tā sarkanā. Jā. Jep. Un tad vēl tev jāuzrolo ir... Un, nē, minus 8. Minus 3 un enter. Vai tev ir minus 8 un enter. Jep. Tev vajadzētu būt tagad. Un kas man teikt jādara? Strength saving throw. Ok, un viss čotka. Tev iekož diezgan stipri iekož. Kur tev iekož? Kājā. Tev kājā iekož un... un viss ir cool. That's cool. Ir cool. Jā, nu vilkam patīk. Viņam ņam. Jā, un vilks paliek tur pat, kur viņš ir. Viņš vienkārši joprojām ir ieķēries Aučī kājā un... Bet labi, Aučī nākamais gājiens. Jep. Aučī, tavs gājiens. Tagad Aučī reidžot. Ir godīgi. Jā, tu vari, bet... jā, tu vari reidžot. Šis man kājā ir iekodies. Jā, bonus actions reidžot. Nu, jā. Tu vari reidžot. Think about it. Nu, viņš tev iekod kājās. Nu, jau viņš palaic vaļā. Jā, viņš tikko vēl karājās man kājā. labi, tad es rage'oju. Be right back. Okay. Okay, so you are raging now and then... Tu tikai rage'o vai tu kaut ko arī dari ar savu rage? Nā, es atnākšu ņem šitā. Rage'oju un es tagad... Kārtējo reizi netrāpīšu ar savu pirmu. Bet rolo ar advantage. Nepaspēj. Tu tāpat trāpi. Lai gan uzrolo vēlreiz. Ar advantage? Nē, paiet. Jā, uzrolo vienkārši vēlreiz ar advantage. Ok. Tu viņam trāpi. So, uzspiedas damage.
Un jā, vienkārši... Tu reidži, un tu vienkārši... Jo tu viņam uztaisi tikko 16 damage. Jāpieprāta. 16 punktus damage, un viņš vienkārši izšķīst. Un atkal vienkārši viss klints siena ir asinīs no šī vilka, un tavs cirvis viss ir vienkārši asinīs. Suņa smadzenes praktiski ir uz tavu cirvi virsū vēl. Sāk pieresti pie šīs katināuči. Visi suņi ir bēgti, un jūs šobrīd esat out of initiative. Visi laikam grib iet čučēt. Vai kā ir? Nu, man taču nevajadzētu tā kā. So, if one goes, all goes. No jā, droši vien tad jā. So, mēs jau arī uz... Vietu, kur nostabot tādā ziņā, kad, nu, vilki ir piesisti un... Ok, tad mēs vēl 10 minūtes varam padzīvoties šeit. Pa šo reģionu. Nekur īsti tālāk kālā nelīst, tad padarīt lietas šeit, kamēr jums liekas, ka šeit ir droši. Šobrīd jūs nekādus trokšņus apkārt nedzirdat. Es neko nedzirdu ielienā tik tālu. Tur, kur tu šobrīd esi, tur tu neko nedzirdi. Jā, un starp citu tagad, ja tu esi out of initiative, īstenībā nē, tu joprojām neko daudz vairāk arī neredzi. Es varu kaut kur te palīst, nu kaut ko var redzēt tur, kur tas, tu teici, ka... Tas tunels, tas skurstens, jā, tur ir skurstens, viņš iet uz augšu nedaudz, ja nemaldos 30 pēdus uz augšu viņš iet. Jā, 30 pēc uz augšu, un pa viņu iztāst, ka var uzkāpt. Tas gan prasītu nedaudz spēku un izveikcību, bet tur ir iespējams uzlīst. Tur tā kā var abās malās tā kā atspiesties un rāpties augšā. Kā pa skursteni, jā. Nu jā. Es domāju, kādam vajadzētu būt iemēģināt tur uzrāpties, pastīties, kas tur augšā ir tā uzmanīgi paskautot or something. Kurš mums te ir viss... stiprākais un atlētiskākais. Skills, kas ir. Tas būs, lai tur uzkāpt, būs vajadzīgs strength check. Athletics. Nu, man tur 5 nāks. Plus 5 tev ir? Tas ir labi, tas ir ļoti labi. Jā, man tur 5 ir. Tas ir gandrīz maksimālais, ko var dabūt. Nē, tas ir maksimālais, man liekas, ne? Man liekas 6 laikam. Man vienkārši pēc tās priežot ir, kad mēs varam mēģināt, man jau to redzu. Pagaidu, un tev gadījumā vēl nebija athletics proficiency? Jā, laikam, jā. Tu līdz pastīsimies, tev ir plus 3, jā, tev ir 5, jā, tev ir viss čotka tur. Tu vari mēģināt kāpt, tad tu mēģināsi tur kāpt? Jā. Ok, so uzrolo man athletics. Un es palieku lejā, vai ne? Nē, tu... cik tev ir speed? Tu uzkāp līdz pusai. 30. Es tiku uz pusai, tu neko vairāk īsti neredzi. Tu redzi, ka augšā ir gaisma. Ka jautājums, ka tur, kur tu uzkāpis, tur ir kaut kāds gaismas avots, bet nav stiprs izstāst, ka viņš bišķiņ miģinās, izstāst, ka tā varētu būt liesma. Lāpa vai kaut kas ugunskurs vai krāsnes vai kaut kas tam līdzīgs. Vai vienkārši kaut kas degošs. Nu kādas goblinas tur nevar cirtēt vai kaut kur tādā? Ferai tur maršē turp šur. Patrulē. Ja jau es uzkāpu, tad būtu tur mēģināt vēl kaut ko vairāk paklausīt. Tu var vēl pamēģināt uzkāpt, uztais vēlreiz athletics check. Ok, un tu uzkāp uz pašā augšu. Tad tu esi šeit. Augšā. Un tu redzi. Tā poga. Arī vēl arī es. Tu redzi šeit priekšā, ka tu iznāc, ka šeit ir stalagmīts.
Un vēl tu redzi, ka tur priekšā ir ugunskurs. Un tu dzirdi, ka tur ir vismaz viens vilks. Nu, tur ir viens vilks. Nu, tad dzirdi, ka tur ir tikai viens dzīvnieks čaptinās. Pāris goblini, kas sarunājās. Nav daudz, divi, trīs, bet vienam no viņiem balss ir daudz dobjāka un skaļāka kā parasti gobliniem. Līdz ar to tas varētu būt, bet ļoti līdzīgi, ja praviem, runas Mariena ir ļoti maniere, ir ļoti līdzīgi gobliniem, bet viņa izklausās, ka tas ir kaut kas lielāks par parastu goblinu. Es izmantošu potion of healing. Ok. 2d4 plus 2. Jā, čau. Uzrolu. You get 7 points of health back. Labi. Es domāju, kad es rāpjos lajā. Ok, tad rolo athletics. Jo bļaut no augstam ceļiem, ko es tur ieraudzīju, nebūtu prātīgi. Paragzīties. Jā, tu nokāpi lejā līdz pusai. Līdz pusai? Mhm. Rolo athletics. Divi rolo. Nu, tev ir 30 pēc puses, savu walking speed var uzkāpt ar vienu rolo. Nokāpi. Tu var arī lekt lejā. Jā. jā, un tu nokāpi veiksmīgi lejā. Tu esi... Izkāpu sārā šeit, no šīs kursteņa. Domāju, ka es kaut kā paaicinu puišu, bet palienu tālāk no tās kursteņa. Un vairāk, ja es kaut ko varēju tur dzirdēt caur, tad labi varbūt attiecībā. Tā, ka tu biji tur augšā, tu no lejas neko nevarēji īsti dzirdēt. Jā, nevarēju, jā, okei. Okay. No lejas, ne, tu dzirdēji, ka tur augšā. Tur diezgan labi tā... Tas okay, kursis diezgan šaurs, viņš lauž skaņu tur īsti, baigi nevar dzird, nu neiet caur skaņu. Plus vēl, tu augšā vēl esot dzirdēji ūdenskrituma troksni. Mm-hmm. Nu jā, nu tad respektīvi, ko es daru, es atstāstu viņiem, ka tur ir divi, kas izklausās pēc gobliniem un viens, kas izklausās citādāk. Un tā, mm-hmm. Varbūt, nu jādomā, kā mēs, nu ka pa teien, tik nevar, ka droši vien, ka tas kaut kā sekoja kaut kur var nokļūt. Un iespējams, ka tur ir tas, ko mēs meklējam, tas tur čalīt, ko es neatrūst kā saucu, bet jā. Vai šis, tā kā, kas izklausījās savādāk, vai tas izklausījās pēc rūķa iespējams? Nē. Nē, nu dobjā, ka balsts. Viņš runāja goblinu valodā, viņš runāja ar goblinu manieri. Kādreiz viņš runāja, tā kā runāt goblins, vienīgi šī balss bija daudz dobjāka, pilnīgāka tāda, ka balss saits ir krietni lielāks, un šis pats runātājs ir fiziski lielāks nekā standarta goblins. Es nozīmē tikai vienu, šeit ir orki. Tā jau es domāju. Tā nebija orku balss. Uz orkiem es neparakstīju. Tā nebija orku balss. Well, fuck this! Tā nebija arī orks balss. Aučijs, nekā tas bet... Aučijs ir dzirdējis orks, tas nebija orks. Bet Aučijs taču būtu piefiksējis arī, ja tas būtu tas čalīts, ko mēs meklējam, ja mēs jau viņu runājām. Tas nebija Gundrens. Vai Aučijs roloja kaut kādu stealth, tur kā pie tevkšē? Stealthu? Nu, kaut kādu uzmanību, nu lai... Stealthu viņa roloja, nē, viņa tikai athletics roloja. Iespējams, es varu... Uzkāpt šeit un paklausīties, ko viņi runā, jo es saprotu goblinu valodu. Okei. Okay. Es saprotu goblinu mēli. So, rolo man Strength Athletics. Strength Athletics. Ja tu esi šeit šobrīd. Athletics. Mhm, tu tiec līdz pusai. Okei, okay, es gribu paklausīties, ko viņi runā. Tu dzirdi vilku, tu dzirdi... nesklausām runāšanu no šejienes, un tu dzirdi ūdenskritumu. Tu galvenokārt nedzirdi, ko viņi tieši runā, jo tu dzirdi fonā ūdenskritumu.
Vai es nemanītu, varētu tikt tuvāk un dzirdēt, ko viņi runā? Tu var uzkāpt līdz galam skurstenim. Līdz galam? Tu šobrīd skurstenim vidū. Ok. Tu līdz pusai uzkāp. Vai es redzu pāri, un, ja es izkāptu, vai es redzu tā kā sev priekšā to, ka ja es izkāptu ārā līdz galam skurstenim, tad vai man redzētu viņi? Tur tas stalagmīts ir, ne? Tas stalagmīts. Ir full cover, ne? Jā, te ir priekšā stalagmīts. Nu, iespējams, ka tev būtu full cover. Kā ziņā, tu izbāst ausis ārā no skursteņa, tev neviens nepamanīt, ka tu... Bet tev ir jāuzlien līdz pašai augšai, lai tu dzirdētu. Tev nav jāizkāp ārā no šī skursteņa, bet tev jāuzkāp līdz augšai. Vai izstāsies varētu ieslīdēt atpakaļ caur šo skursteni, ja būtu nepatikšanas? Jā, tu varētu mierīgi... Atlaid rokas! Iekārši atlaist rokas. Tu gribi pārbaudīt, kas notiek? Es izkāpu līdz augšai. Ok, uzrolo tad vēlreiz atletiks. Ok, un tu tiec augšā, tu esi uzkāpis augšā. Vai es redzu vairāk? Tu redzi tik pats, cik redzēji aučī. Vai es dzirdu, ko viņi runā? Jā, tu dzirdi, ka Melnis Zirneklis būs priecīgs ar to, ko mēs padarījām. Un tad vēl uzdirdi lielais prasa, šis globā balsts prasa, nu jūs beidot sapratāt, kā tās kastas atvērt vaļā, un man zina, mēs vēl mēģinām. Un tur viņš saka, ripar, un jūs dzirdi, kā vilks pārvietojās skriešas un iesmilkstās, un tur dzirdi, labs puika. Un tu dzirdi smilkstošu vilku. Un tas ir pa lielam, ko viņi runā, un tu kaut kāds sīkums spiņa, vai ne? Jā, pa lielam sīkums, bet tu dzirdi, jā, ka tas, ko tu dzirdi, un tas, ko tu secini, ir tas, ka šajā telpā ir divi goblini, kas ir visdrīzāk zema, nu, standarta strādnieku goblini. Šeit ir viens kaut kas, kam ir autoritāte virš šiem gobliniem, un kurš ir ar skaļāku, dobjāku un izteiktāku balsu nekā goblini. Tu ļoti skaidri zirdi, ka šeit ir vilks, un tu saproti, ka šis vilks šim skaļi runā, šim lielajam, kā teikt, zvēram, ir šitais... Saimnieks. Ir saimnieks, jā, un ka viņiem ir ļoti tūs attiecības. Ok. Nu, tu saproti, ka šī balsīka šaus ar suns, šis suns ļoti rūp, un nu, ka tas ir viņi tiešām mīšu mājdzīvnieks. Ok. Ja neko vairāk es nedzirdu, svarīgi, tā es noslīdu atpakaļ caur stursti. Tu vari izmantot perception un varbūt mēģināt kaut ko vairāk saklausīt. Es cenšos saklausīt kaut ko vairāk. Roll perception. Un būs trīs. Vai pint. Critical fail. Nav critical fail, bet jā, pamatā tas, ko tu dzirdēji šos goblinus un vilku un saimnieku šim vilkam. Mhm. Vai... Tātad es izkāpis no skursteņas saukšā faktiski, ja? Tad nē, tu esi skurstenī vēl, bet tu esi līdz pašai augšai, ko esi. Tu tā kā esi līdz padusēm uzlīdz šim skurstenim un tā kā izbāzi tikai galvārā. Okej. Okay. Un viss ir bet tu bez piepulsa arī izkāpt ārā, ja tu vēlies. Un arī bez piepulsa tik tiekšā. Jā. Ja es izkāptu ārā, tad šķiet, ka es varētu paslēpties aiz šīs stalagmīta. Mani neredzētu? Uzrolo... Nē, šeit tev uzreiz nevajag jautājums, varbūt tev dzirdēs, tad to uzrolo stealth. Ja tu nāc ārā. Nu, jebkurā gadījumā, ja tu gribi nākt ārā, ir jārolo stealth. Bet pa lielam tur ir, tu roli stealth ar advantage. Ar advantage? Mhm. Ok. Jo tur jau ir šis dabīgais stalagmītis, kur var paslēpties. Es to gribu izdarīt. No, shit. Es, vai mani no muguras redzēt Auči vai Exo? Nē, neviens to neredz. Ok. Tas 30 pēdas augšā, tas sanāk, tie ir, ko, 10 metru augstums? 10. Ok, 10. Ok, tu, bet tu esi tur esi stab. Ok, vai mani dzirdēja? Tu sadzirdi, ka suns tā kā tevi sajūta, ka suns tavu pusi ir paskatījies.
Bet viņš paostījies un atgriezies apkārt. Viņš šīs nav pievērsts uzmanību. Okay. Nu, ka viņš uz kaut ko uz tevi noreaģēja, bet netik ļoti, lai kāds cits pamanītu, ka viņš būtu uz kaut ko noreaģējis. Un arī suns nereaģēja krasi. Viņš tā savostās, paostās, bet tas arī viss. Ok, vai es redzu ko vairāk? No šeienas? Jā. Yeah. Tu tā kā pīko ap to stalagmītu, mēģini ieraudzīt? Kreisā pusi pīko, vai? Kreisā pusi, tas sanāk šo? Jā. Yeah. Ok. Klargu. Klargu. Jā. Tu redzi Klargu. Jā, un tagad šajā brīdī tu arī dzirdi, ka kāds no gobliniem pret šo lielo būtni attiecās, runā, viņu sauc vārdā King Klarg. King Klarg? Wow! Nē, parošu, viņš King. Nē, vienkārši Klarg. Ok. Jep. Nav King. Jā, tas, nu, tu redzi, ka šeit ir tāda niša, kurā teoretiski varētu ieslīdēt kāds. Šeit ir šis stalagmītis, jā, un tu pa kreiso pusi redzi, ka šeit ir izeja no alas, vērsta uz ziemeļvirzienu. Tu redzi, ka šeit ir liels un spalvaināks goblins. Spalvaināks? Jā, izstāst pēc bugbear. Kas ir bugbear? Bugbear. Es izēju no kaberam. Ierakstu Google bugbear. Bugbears ir palielam overgrown goblins. Ok. Damn, viņi izstās nasty. Viņš iespējams ir more nasty. Nu, viņš izstās more nasty than standard goblins. Vēl no kreisās puses, Lūra, tu teorētiski īstenībā tu esi vairāk šeit nekā tur, vai ne? So, tas, ko tu vēl redzi, jā, tu redzi, ka šeit ir vēl viens goblins. Tu redzi šeit tālumā... Kastes. Kaut kādus nedaudz mantas kastes. Izstās kaut kas salūtots un tam līdzīgi. Un no šī skatu punkta neko vairāk arī neredzi. Ok. Vai es dzirdu kaut ko vairāk? Ne, viņi joprojām tur sarunājās viens ar otru, un ja viņi vienkārši sarunājās, bet tu neko dzirdi, jā, tu dzirdi arī to, ka no šīm durīm nāk kaut kāda goblina runāšanās, bet to visu nomāca diezgan skaļa ūdenskrituma skaņa. Ok. Labi, es dodos atpakaļ, no princes nav. Ok, tad rolo vēlreiz stealth. Kad es varu izmantot inspiration? Jā, tu vari izmantot inspiration. Vai man ir advantage joprojām strucīt? Nē. Un kad es varu man jāizmantot inspiration pirms vai pēc? Pirms. Es neizmantojuši inspiration. Ok. Here we go. Jā, ok. 14, jā, viss kārtībā. Es dodos lejā. Ok, ja tu gribi līdz pašai lejā tikt, tev divreiz atletiks. Šeit no Bregena uz leju, viņš neredz, kas tur ir reāli, viņa uz line of sight. No šeienas? Nu, ja viņš šeit... Tur kaut kādi milcās tur. Jā, viņš redz, ka šeit ir vēl viens šāds stalagmītis. Šī jālā aiziet tur tālāk, un jā, nu, ok, pieņemsim, viņš arī redz šeit, ka šī... Jā, loģiski vilka redzēs. Šis vilks. Ok, es dodos lejā. Ok, tad atletiks 23, tu ties līdz pusē, un 21 un 23. Ok, so tu esi lejā. Ok. Tur ir Exo un Aučī? Es nezinu, kur ir Ferai. Viņš tur vazājās pa gaitu. Trai, es esmu uz strepēm piesadzis, ja pēkšņi kāds nāk, es varu pabļaut. Ok, jā. Vai mēs tagad beidzam? Es vēl gribētu, es pieņemu, ka Bregens atstāsts, ko viņš tur redzējis. Es gribētu zināt, vai kāds mums varētu zināt, kas ir tas, kas teic, melnais zirnekls or something. Vai tu kaut ko minējies tā? Jā, mēs runājam, bet mēs varam runāt arī nākamajā sesijā. Ok, jo Elīna ir. Jā. Okay. Tad ar šodien arī beidzam. Jei, paldies visiem. Paldies visiem par piedalīšanos. Thanks. Goblina slējerī.